Es esmu sveicināti mūsu cienītie radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Protams, klāt atkal kārtējs otrdienas vakars pēc šīm garajām te brīvdienām, kuras es gan nesaucu par lieldienām, bet gan par pasku. Domāju, ka vairāk strādāt vajag, nevis šādi te plezīri četru dienu garumā. Bet, nu, mēs šeit esam arī radio Merkurā. Lai pārunātu konkrētas lietas, kāpēc mums tā neveicās, ja pareizi sakot, šādus veiksmes stāstus, kā makarons mums uz augstīm kar mūsu valdnieki, ja patvaldnieki, kas šeit it kā ievēlēti ir savos amatos. Nu, lai runātu par konkrētām lietām, protams, man vajag Radio Merkur ēterā arī šeit studijā konkrēts cilvēks, kas ir informēts, kas saprot no ekonomikas, no ražošanas, no cilvēku un darba attiecībām. Nu, kā tas viss ir šeit? Nu, lai nebūtu mums ar vieni un tie paši cilvēki, es, protams, cenšos dažādus cilvēkus dažādot ar dažādiem uzskatiem, viedokļiem, darba pieredzi dažādu. Nu, šodien nav tik bieži viesis pie mums kā parasti, viņš gan reizes divas, man liekas, kā pie manas raidījumos bijis, bet, nu, viņam ir nokrājies liels materiāla daudzums arī par konkrētām tēmām un lietām, par ko runāt, un šodien tas ir Artūrs Malta. Jūs viņu pazīstiet, viņš ir gan dažbrīd pat skandalos, dažbrīd oriģināls, nu, lielākoties viņam, protams, ir savs domas un savs redzējums un savs viedoklis uz visām, gan mūsu valsts lietām, gan arī valsts iekārtu, gan attiecībām, gan pa saimniecisko iekārtu, pa ekonomiku. Protams, viņa jājam zirdziņš ir šie neatdotie īpašumi, viņa jājam zirdziņš ir mūsu nesakārtotā likumdošana, kurai pēc viņa domām vajadzētu atbilst tās īstās Latvijas, tās 1918. novembra Latvijas likumiem un satversmi atbilstoši, tāpēc, ka tas tā nav. Tāpēc Artūrs arī saka, ka šeit mums ir ļoti daudzas nelaimes, nepatikšanas un... Un, kā jau redziet, ir tā, kā ir. Ko tu, Artur, mūsu mīļiem klausītājiem teiktu? Vai es kaut ko šeit nepārsālu, jeb par nepareizi saku, jeb par maz var būt, jeb man konkrētāk vajadzētu jau no paša sākuma, jeb tu konkretizēsi? Nu, es domāju, konkretizēsim to, kad ārā ir. Nu, es esmu lauku cilvēks, jā? Ja? Es esmu lauku cilvēks. Un jā, mums bija. Un mēs jau laukos visu pārmet, ka latvieši ir individuālisti. Nu jā, bet latvieši jau dzīvoja savā sētā, savā iekoptā līdumā. Un viņš nelīd otru kabatā. Un viņš arī darīja to, ka tie bija kulšanas talka, es no bērnu dienām atceros, ka sanāca visa apkārtne palīgā. Nu, un jā, bija ugunsgrēks, tā jau nu neviens neprasīja ne tautību, ne reliģisko piederību, bet skrēja ķēra spaiņus un skrēja dzēst. Un arī neprojektēja, kur rakt aku, lai dzēstu ugunsgrēku, vai ne? Nu, pašreiz tā situācija, jā, mēs ņemam ekonomiku, tad tas ir ugunsgrēks. Tas ir, ziniet, nu, varbūt mūsu klausītāji, un es gribētu, lai mūsu klausītāji nebūtu tik vien, bet mums jādara viss, lai mēs varētu visā Latvijā pateikt tiem cilvēkiem, ka šajā gadsimtā ir aizbraukuši jau 200 pāri 200 tūkstoši no Latvijas šajā gadsimtā, tas ir 15 gados, pēc deputāta kaimiņa ziņas. Nu, es ar tur domāju, ka kriet no vairāk, ka visi jā, 400 tūkstoši ir pusmiljons. Pusmiljons vairāk, ja bērni neskaitās un arī pensionāri neskaitās, un mums ir ļoti labs rādītājs, jo ļoti maz bezdarbnieku līmenis ir, jā, kaut gan es vācu kolēģiem teicu, ka jā, visi atgrieztos, tad mums būtu pāri pa 30% bezdarbnieki. Jā, mūs par to, ka mēs samaksājām 1,2 miljardu un tā ir 600 miljonus samaksājām, mūsu vācu avīzēs, es lasu, ka Latvija liek piemērā Grieķijiem, ka vajag maksāt, redz, cik mēs esam labi cilvēki. Nu, ir jautājums, kur mēs ņemam to naudu. Naudu.
Šodien Kalvīts teica, ka 5 miljārdus palienēja, un tur varēja būt jebkura valdība, ne tikai Dombrovskis un vēl kas, lai uz šīs te lielās nelaimes rēķina, kas ir mums uzgrūst virsū šie 5 miljārdi ar visiem procentiem un visām nodevām un visu pārjo, kas ir, tur jau jebkurš muļķis, tā teikt, varētu iziet no krīzes, tikai kas sāksies tad, kad būs jāsāk atdot šie 5 miljārdi. Nu, Viņi jau ir jāatdod. Jau tāpēc iet, jau. Es saku, ir ugunsgrēks. Jā. Jā. Nu, un kā ir? Nu, kā, nu, mēs taču vērienīgi 1,2 miljārdi 16. janvārī samaksājām, nu. Nu, par to Tagesblat un Handelsblat avīs man rakstīja, kad Latvija vērienīgi maksā un Grieķi negrib maksāt. Grieķiem ir trīsreiz vairāk tas parāds nekā Latvijai ārējs, bet neizmirst, ka tur ir sešreiz vairāk iedzīvotāju. Nu, kad mēs reiķinām uz iedzīvotāju, nu tad jau var reiķināt, lai mūsu klausītāji ņem papīru un pareiķina, ko tas nozīmē. Un kad mēs atdosim un kad mēs nedosim. Un man pašreiz ir iešiet paņemt līdzi, man ir viss trīs satversmes, 22. Gada šitā labojumiem, ko Kanādas klukses vadībā izstrādāja, un tie ir tā, ko mēs 33. Gadā izstrādājam, un 2007. Gadā iesnādājam. Saimai prezidentiem visu, lai skatās un pieņem, kur bija vēlēts tautas prezidents un 50 deputāti tikai samazināt ierēģņu skaitu. Nu, ko mēs varam izdarīt? Nu, mēs padomājam, jā, es te paņēmu arī ministra kabineta noteikumus, ko es griezos saimā, lai saima izvērtē, kā tas ir 130. Noteikumi. 11. Punkts, es tikai finanses plūsmas nodrošināšana. Valsts kasa no Eiropas komisijas saņemto Eiropas Savienības fondu finansējumu ieskaita valsts budžeta ieņēmumos. Profesors Zelgals saķēra galvu izlasīdam šitais. Kā tā var būt? Un kā tā mēs varam tagad saimniekot, ja Kalvīts saka pa 5 miljardi, tad neizmirst, ka mums bija Godmans, Slakters, Rimšēvits un Krūmeni parakstīja 7,5 miljardi. Kur tad tie aizgāja? Un neizmirst, ka G24 vēl mēs neesam visu atmaksājuši atpakaļ. Un tikai mēs maksājam, un mums ir tikai lielākā daļa šogad samaksāt 1,2. Martā vajadzēja vēl maksāt 600 miljonus, mēs 44 miljonus kaut kādā izlīdzināšanas fondā ieskaitījām. Vai tad mēs neesam bagāti? Mums jāpriecājas, jāsiet plauksas, jākliet urrā. Nu, un kā te iziet ārā? Nu, latviešiem ir teiciens zivs pūs no galvas. Es vēlāk pieskaršos, es esmu uzrakstījis deputātiem, es esmu trīsreiz, četrreiz, deputāts satversmi nelasa, apsolījumi viņa. Apsolījis, domāju, ka varbūt kāds klausītājs pazinīs un pateiks, kā nosaukt tos slavenos cilvēks, kas paraksta svinīgo solījumu un nepildu. Un to solījumu es tā nolasīšu priekšā, lai cilvēks atcerās, ko mūsu deputāte zina, ka Viļums runāja latgaliski, un tad viņam bija jāiet otrreiz jāiemācās latviski nolasīt. Un tas saimas deputātu solījums skanēja tā. Es uzņemos saimas deputāta amata pienākumus. Latvijas tautas priekšā zvēru iekaviņā svinīgu solu būt uzticīgs Latvijai. Stiprināt tās suverenitāti un latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu. Aizstāvēt Latviju kā neatkarīgu un demokrātisku valsti. Savus pienākumus pildīt godprātīgi un pēc labākās apziņas. Es apņemos ievērot Latvijas satversmi un likumus. Nu, vai te nav smuki? Klausies, Artur, man tā liekas jau pats pirmais vārds pa to suverenitāti. Mums vairs nav suverenitātes. Nu, pa to es vēlāk gribēju teikt. Mēs to esam atdevuši šai Eiropas vadībai, Briseles vadībai, šos vadības grožus. Nē. Esam uzdāvināši savu suverenitāti viņiem. Un mums vairs nav nekāda suverenitāte. Pa to vien es domāju, ka pa valsts nodevību viņas būtu jāliek pie sienas vai, nu, vai jākar. To, tāpēc jau arī man tas savādais skatījums ir, ka nedrīkst to darīt. Nedrīkst to darīt. Pirmām lietām, līgumus, ko viņi parakstīja, ir jābūt 68. Panta ietvaros apstiprināti. Ja saimā viņi nav apstiprināti, tā ne mans, ne tavi, ne mūsu bērnu, mazbērnu parādi nav.
Tas ir vienkārši ties cilvēks, jo es, kad vienreiz parakstīja līgumu pa 100 miljonu ņēma, bija Remše, bija finanšu ministrs un Pasaules bankā viņš ņēma, kur tā naudiņa aizgāja. Nu, netik sen arī Reiris paņēma no Eiropas investīcijas bankas kredītu 200 miljonus un teica, ka visiem būs pieejams. Es šodien biju Latvijā lauku atbalsta dienestā un viņi stāda tos dokumentus un man atteica, ka man nepienākās. Kaut mani būtļauja līgumi saslēgt, man jāsāk ražot. Man vairāk naudas nav, es neko nevaru, man ir uzprojektēts projekts un visi līgumi, apdrošināšanas, viss būtļaujas, priekš lauku atbalsta dienas, tad nav nekas, jo projektētāji un arī būvalde, kas izdeva, viņi ir analfabēti, bet lielākie profesionāļi mums ir lauku atbalsta dienestā. Ja es gribēju zināt, ka naudu iedot, lai samazinātu bezdarbu, lai radītu darbas, tad man kabelē bija 29 darbvietas paredzētas. Jau 3 gadu atpakaļ varēju strādāt, un es to kredītu būtu atmaksājis. Bet kā es varu izdalīt, ko es varu kabeliešiem teikt? Ko es varu teikt, nu, mums ir speciālisti, mums ir lauku atbalsta dienas, mums lauku attīstības fonds, kur cilvēks saņem algu. Un iedomā pati, Juri, ja tev dēls strādā tādā lauku attīstības fondā, kur saņem tos naudus, kas ir domāti laukiem, bet viņš saņemt algu 5000, tu tak teici, ka viss ir ok, tas malti traks, ko viņš ķerās manam dēlam klāt, ko, vai nebūt tā? Tu saņem 5000 mēnesī. Pat prezidenta neseņem to, ministru prezidenta. Viņi klaigā, bet ko tā klaigāšana līdz, kad ierēģi nedara, ka viņi tai pašā dienā pieņem 3 vienādus dažādiem numuriem noteikumus un lauka atbalsta dienas, spēlējot no viena noteikuma uz otru noteikumu, nepiešķirt to naudiņu, jo viņi arī nevar piešķirt, jo naudas vairs nav. Un, teiksim, par āriem parādiem es arī nevaru piekrist. Ja viņi nav pieņemti likumīgi, tā viņi nelikumīgi. Jums, tāpat kā, teiksim, Banka Baltijas šodien saņēma no prokuratūras atbildi. Viss ir ok, bet kāpēc te jūs samaksājāt Stokholmas tiesai 74 miljonus, bet nemaksājat noguldītājiem, kreditoriem? Tā kā nekas, tāpēc arī padomā loģiski, vai Latvijas valsts laikā bija tā ģenerāla prokuratūra. Un ja mēs saglabājam padomu iekārtu, un padomu iekārtas tutes un balsts ir ierēģi, tāpēc jau mums ierēģi ir pieauguši apmēram gandrīz divreiz vairāk, kā padomu laikā bija, un 15 reizes vairāk, kā Latvijas valsts laikā bija. Nu, vai tad mums bija grūti atjaunot pagastu, sapriņķus un tās 9 ministrijas, kas nodarbotos ar ražošanu, nevis ar pašu ražošanu, bet ar likumdošanu, kas veicinātu ražošanu, nu? Un tāpēc arī tagad visas tās aģentūras, asociācijas un federācijas, un kas tik tur nav? Nu, padomā, neviens jau nevar saprast, kas visādi kapitāla fondi vai ne tagad ar, vai ne Latvijas Latvijas garantija aģentūra, ja? Lūdzu, nu, viņiem 3 banciņas, 30 miljonus izkūpēja gaisā, katrā ieliek pa 10 miljonus, un lauku neatkarīgā rīta avīze raksta, nu, tālāk, nu, viņi rakstīja, es jau varu lasīt tos rakstus, varu to paši arī lasīt. 3 banciņas un 30 miljonu gaisā. Nu, neviena vainīgā nav. Nu, varbūt arī tādai vecākai paudzei, zināms, tas Kārļa Ulmaņa teiciens, kad priekšnieku daudz kārtība liela, nav vainīgo. Nu, tā mēs redzam arī Zolitūdes traģēdiju, domā, būs vainīgie, nu, nebūs. Arī šos parādus, ja mēs iesim to ceļu, ka šausim, liksim pie sienas, mēs neko nepanāksim. Mēs varam tikai panākt, zinot, ka līgumi tiek rakstītas, ir 7. 8. Punkts starptautiskos līgumos, saucās foršmažors, nepārvariem apstākļi. Un pie viņiem iet tautas sacelšanās, nemieru, ūdens plūdi, stihijas dabas vai ne un tā tālāk. Līdz ar to, jā, mēs darām tā kā bija tā liekā janvārī 15, kad Godmans organizēja tos nemierus, jā, tad jau viņi atbrīvotos no tās atbildības, ko viņi parakstīja. Un es šoreiz domāju, jā, mums ir tāda korumpēta valsts, un tad viņi ļoti labi zina, kad jāatbild tā, kas to darīja.
Ne jau es atbildēšu, ne jau tev jāatbild. Bet jāsaprot, kad atbild tas, kas to darī. Nu, pieņemsim, es paņēmu no tevis mašīnu. Nobraucu mēnesi. Ieskrēju kokā. Un tagad es visu tresi radio saceļu, ka tas Juris Lapiņskis ir neliecis, man iedeva nepareiz mašīnu. Bet to, ka es nemāku braukt, to jau neviens neprasīja. Un teiksim, šodien vai ne, pēd atkal raksta, jā? Nu, jāiet pie Kalmeja jārunā, vai nu viņi paši likvidējas godīgi un aiziet, kā bija prokurors pie apgabaltiesām, kas uzraudzīja likumību. Prokurori jau bija arī Latvijas valsts laika, bet tikai viņi nebija izmeklētāji, viņi raudzījās, lai būtu viss likumīgi. Un vai tad tas likumīgais varēja būt tā, kā viņš tagad notiek? Tas nevarēja noteikt. Ja likuma pārkāpta, jāņem ciet. Ja būtu, teiksim, Latvijas bankā, kur mana tēva un droši arī tava tēva, vecā tēva zelts tika no Latvijas ulmaina laikiem sakrāt, viņi sakala zelta monētas. Es uzrakstīju vienam, otram, es saku, nu, ievies eiro, tātad monētas atmainīja atpakaļ, jā, pret eiro. Bet kāpēc tā nemainīja? Kāpēc tās monētas bija jāiznīcina? Tāpēc, ka viena monēta maksāja 140 eiro, bet metāls ar 3 devitniekiem, tas zelts, tas tīrākās, augstākās raudz, maksā 35 gram. Un vienas monētas 16,2 grami svars, tā zelta jau aurumkā ķīmijā bērniem mācīja, maksā 567 eiro. Nu tad, kur tad Rimševičs lika to zelta monētas? Nu, galvenais, kad ir izstrādāts, tas likums ne jau to, ko Čakste parakstīja par Latvijas banku un būtu jānodarbojas ar naudas apriti, ar naudas piedrukāšanu tik, cik ir preces, tik jābūt naudai pretī. Bet šoreiz tas netiek tika pieņemt jauns, ka viņa autonoma neatkarīja pa cenu stabilitāti. Nu, aizēja tirgu pasies, kāda stabilitāte cenā pa 20 gadiem. Artur, man liekas, ka tu te kaut ko fleitē. Jo, noteikti. Pa kādu nestabilitāti, ja pa kādu tur garantu, ja par ko tu vispār runā. Un esot neatkarīga tā Latvijas banka, es domāju, ka tā ir vienkārši šīs te Eiropas centrālās bankas filiāle. Latvijai bankas vispārīgi vairs nav. Tad, kad repši tur tos fiķi, miķi dabūja cauri, un ne tikai viņš, tad, kad mēs pirmā tūre atceries, ka 93. Gadā parakstīja Vašingtonas konsensusu, bija tāds, ja? Vārdsakot, mēs pievienojamies šai te pasaules žīdu banku sistēmai. Tā ir pavisam, pavisam citādāka. Tās, es nezinu, viņas pat godīgi sakot nevarētu saukt pa bankām. Tā nav banka, nosaukums ir tikai banka. Šeit ir pavisam citas funkcijas, pavisam citi principi un pavisam citi mērķi, kamdēļ šīs bankas vispār pasaulē eksistē. Šīs bankas eksistē, protams, lai savāktu visus iespējamos līdzekļus pasaulē. Redzi, par ko tika nošauti tie Amerikas prezidenti veseli 5. Piektais Kennedys par to, ka viņš atgrieza Amerikas valdībai pašai un Amerikas tautai tiesības drukāt savu naudu. Tas ir tas lielākais grēks un kreņķis. Atceries, ko 1815. Gadā Natāns Ročilds paziņoja, ka viņš bija kļūst pa pasaules bagātāko cilvēku un uzskatīja, ka visa pasaule praktiski viņu klana rokās. Viņš teica skaidru un gaišu, ka nav svarīgi, kāda marionete sēž Britu impērijas tronī. Tas ir, vai mums šeit Latvijā vai tur Britānijā ir karaliena vai karalis vai vēl kādi premjeri vai vēl nezinu kas. Ja? Bet Britu impērijas īstais saimnieks un valdnieks ir tas, kurš Britu impērijā izlaiž drukā naudu. Un to daru es, Natāns Ročilds. Es jau desmitām reizes šo teicienu atkārtojas, bet šeit sākas visa tā nelaima. Un tātad viss cīniņš bija par to, lai šī federālo rezervu sistēma, kas ir 12 privāta žīdu banku konglomerāts, kurš ir neatkarīgs no Amerikas valdības un valsts, ja, drukā tos papīriņus, tos dolāriņus un aizdod uz procentiem Amerikas valdībai un visai pasaulē, caur savām meitas firmām, kur sauc pa starptautisko valūtas fondu, pa pasaules banku un tā tālāk.
Un ja negrib šo te esmu rīt ar labu, nu tad viņus vienkārši vai nu pat tos valsts vīrus, vai tur iznīcina veselas valstis un pakļauj, lai šo esmu no rītu, lai šo naudiņu paņemtu, lai būtu parādā, lai maksātu tos procentus. Nu ja tos procentus nav ko maksāt un nav ko maksāt arī atdot to parādu, nu tad nāk un ņem to, kas viņiem patīk šajā valstī, šajā zemē, kas jau vairs pati nav noteicēji par sevi šeit ne tauta, bet viņi jau ir paņēmuši. Redzi, viņi ir paņēmuši. Nu tātad, mēs esam jau tik tālu tikuši, ka šī banka, kuru tu sauc vēl pa banku, Nē, tā viņa augļotājs, normāls augļotājs. Tā nav Latvijas banka, tā ir Eiropas centrālās bankas, kurai nu pat 18. Martā atklāja jauno ēku pa 1,3 miljārdiem, kur saimnieki un šefi ir šie Frankfurts pie Mainz, tur to Rothschildu pēcteču radinieki, ja, kur palikās tēvs ar dēlu, vecais Majers Amšels Bauers ar vienu no dēliem palikās. Un tad šis ir turpinājums. Protams, tas ir tāds Eiropas variants tādai pašai, tā kā Amerikas šī federālo rezervu sistēma. Ja? Un tagad viņi izmisīgi ar šīm obligācijām atkal taisa visādus manevrus, taisa visādas kombinācijas. Pērciet obligācijas, nepērciet šitās labākas obligācijas, vērtsakoci obligācijas ienesīgākas. Es saprotu, ka obligācijas izlaida, Ulmans izlaida obligācijas. PSRSRB? Nu, tas bija cits. 3% iegās obligācijas. Pagai, tas ir cits. Tas, es tev konkrēti gadījumu par to pašu nabaga ķegumu, kad nu varēja nodrukāt vienkārši latus liekus, vai ne? Jā. Bet, nu, tā kā Ulmans bija kārtīgs saimnieks, un kārtībai jābūt, ordnungist ordnungu, vai ne? Jā. Un to viņš bija mācies, un rīsts lauku papus, un viņš saprata, ka, nu, nevajag priekš, kam vajag drukāt priekš viena šī gadījuma lieku naudu, liekus latus, protams, to varēja izdarīt, bet nodrukāja šīs obligācijas uz 6% gada, cilvēki nopirkt pa 34 miljoniem, kopā ķegums izmaksāja 52 miljonus, tik valdība piesiet trūkstoši no savas puses, un ķegums uzcel, un tā kā ķegums sāka ražot elektrību, tad varēja atdot gan tos procentus, gan atpirkt apakaļ tās obligācijas, jo obligācijas jau tad papīriņi vien ir. Jā, tāpat tā Latvija. Redzi, tad šeit pašt labāk iet Eiropā pilnās parā šī obligācija pirkšana, pārdošana, sauc viņas par valsts vērts papīriem un vēl kādos gudros vārdos, kādas kombinācijas tikai nav, jo duļķaināks tas ūdens, jo vieglāki tur viņu maisīts un neviens, cer, ka neviens nepamanīs un visa tā krāpšana iet pilnās parā, zakšana, krāpšana, laupīšana. Ja? Tas ir biznes, Jūri. Jā, to tagad sauc par biznesu. Jā, padarī mūsu mācītāji projekti. Cienīgu Vai saka, nu, tas ir tos, biznes. Tos, nu, es saucu, tos gan es nevaru ne pa kādiem cienīgi kungiem saukt. Kā, tie ir, nu kā, nu viņi devu dievu, atceries to televīzijā rādīja, kad doma baznīcā, kad repšas valdībai deva svētību visi konfesiju pārstāvi, vai ne? Neķersimies nu? Tagad pie baznīcām. Baznīca pat laban ir viens no visnoziedzīgākajām organizācijām, nu, ar kāds es... pasaulē pastāv, diemžēl. Es nu pat izlasīju Jāņa Dāvja rakstu, grantiņš tribunālā nopublicējis, tur var izlasīt, atsūtījis ir Ilmārs Ločmels, viņam atsūtījis to, ko Jānis Dāvs, tas ir universitātes pasniedzējs un rakstnieks, pedagogs, viņš uzrakstījis par Pāvilu, pa 13. Apustuli Jēzum Kristum, kas piesities. Un tā arī šo rakstu sauc Krist, tietības pārzīdotājs apustulis Pāvels. Jā, pārzīdotājs. Kristietības pārzīdotājs apustulis Pāvels. 13. Nu, to izlasot kļūst skaidrs pilnīgi. Kas, kāpēc tā notiekās un kā tas viss īstenībā ir. Tas jau bija skaidrs, ka izrādās pirms gandrīz jau 100 gadiem visiem normāliem cilvēkiem. Tikai mūsu valdībai, kura nav informēta ne par ko un kura padevīgu viņa nav informēta. Viņa savā dumumā locās. Tur ir daži diriģenti, daži vadītāji, kuri zin gan, jā, nu, kuri zin. Tu gribi teikt, ka politbirojs nedarboja? Nē, nu, viņi... Politbirojs darboja. Politbirojs darbojas, bet tikai tie, kas tur ielaist pa tiem locekļiem, un tie, kas tur tiek vispār pie teikšanas un ko, tie ir tik paklausīgi un tik nozvērējušies, ka kalpos šim velnam, ka... Nu,
tur nav pat pa ko šaubīties. Bet nu labi, negrimsim tagad atkal detaļās, esam tikuši tik tālu, ka var sakot, mēs esam tādos parādos, ka, kurus, es domāju, ka ir diezgan ar tādu darbu, ko mēs pat labam daram, ar to sistēmu, ar tiem principiem, ar to, ka nav ko ielikt to naudu iekšā, par tam kapēkam, ko mums te atsviež, mēs neesam spējīgi neko, nekādu darbu te noorganizēt, tā kā nebrīnies, ka tu te gribi visādus projektus sataisīs. Nē, nē, es jau skaidrs. Tu nebrīnies? Nē. Jā, nu, uz ko te tu ceri? Kā tu domā tik tā ar noziepēm? Es tik tā, kad atceros, ko Finks rakstīja, un tagad pēc nu, pēdējiem gājieniem Finku es... jāicina, jo mēs neesam konkrēti, ne poļu zemniekam, ne vācu zemniekam. Un, mēs varam pie viņiem tomēr pēc palīdzības griezties. Tas ir mums atļauts, tas nav aizliegts, bet mums jātiek ar kārtību arī savā mājā. Ne tas Rotšilds nāks uz manu māju, tur guļam istabā ievest kārtību. Klausies, Rotšildam nav jānāk. Rotšildu nauda jau šeit ir mums iebarota, un procentus mēs viņiem maksām. Ja mēs spētu nopelnīt lielāku procentu kopā visi, nekā mēs maksājam, nu tad es saprotu, ka var būt, ka ir kaut kāda jēga, bet mums jau vispārīgi mēs neko ne, ar ražošanu, mēs neko nevaram nopelnīt. Mēs Nē, nu es jau tikko nolasīju priekšā, tātad visa Eiropas fondu nauda, pat 4,4 miljardi, kas ir iedomāti laukiem, arī tam Rotšildam vajag, lai tu strādātu, lai tu varētu maksāt procentu. Rotšildam nu? nevajag, lai tu strādātu. Rotšildam pietiek, viņš tev ir aizdevis, un ja tu nespēsi to atdot, tad vienkārši tavu zemīti, tavus īpašumus, kaut kādas ostas, lidostas, elektrostacijas, kaut ko, ko Latvijas valsts varēs pasviest, to, kas viņam patīk, vai ne? To arī atsviedies un teiks, nu ņemiet, nu ko mēs varam darīt? Nē, Juri, pa. Nu, labi. Latgalē 65% zemes jau skaitās Dāņiem. Dāņi bija arī tie, kas 90. Gadu sākumās gan Dansk Agro, gan Dansk Geo, gan Anglijas tas koncerns, gan amerikāņu uzmerītāji teica, jums būs digitalizēts zemes grāmatas, un viņi tā nodigitalizēja, kad man Viļānos jau viens gabals piedara jeņķiem. A kas tie jeņķi ir? Nu, paklausies, jeņķi ar visu pasauli nevar karot. Es kā viņi gan Sīrijā, gan Irakā apkakājās, nu neiet viņiem tā lieta, vai ne? Un šī gadienā ir jāsaprot, ka tie 100 gudrās galviņas, kas mums sēž saimā, tie nav no turienes, tie ir ielikti no mūsu politbiroja. Arī padomju savienība sabruk tikai ekonomikas pēc, viņai vairs nebija naudas, viņa nevarēja to karot, un to, ko Reigans ar Gorbačovu tur norunāja Maltas salā, es jau nezinu, ko viņi norunāja, vajadzēja nopublicēt, ko viņi vienojās, vai viņi vienojās tā paša Dallesa doktrīna ar pārkārt Pārkārtošanos taču darīja jau Andropovu laikā. Skaidrs gaiši, ka bija nauda jāizņem no aprits, nauda izved vagoniem, lai cilvēki sapņot pa labajiem padomu laikiem. Nu tagad izeju uz ielas cilvēkam pajautā, kā bija padomu laikā tas, kas nespēja samaksāt īres naudu. Ja? Padomu laikā ar tiem 132 rubļiem pensijas viņš varēja gan īri samaksāt, gan uz teātru aiziet, gan kādreiz arī savu to granapitku ieraut, vai ne? Bet tagad viņš nevar vairs dzīvot, tāpēc jau cilvēki bēg uz turienu. Un tas ir vajadzīgs mūsu tādiem kā repšiem, tādiem kā sēš saimā. Nu, es jau nesaprotu. Nu, Madonas pusē teica tā. Tagad gan saka apzombēt, zombēti. Bet es biju puika Madonas pusē pa tādiem cilvēkiem, kas tā krasi maina savu iestatījumu, teica, ka viņi ir aptaurēti. Interesanti, kas tur saimā viņus aptaurē. Es ļoti gribētu redzēt, kas ir tas aptaurētājs. Darbs ir goda un slavas lieta, kā pie padomijas atcerēs mums teica, bet iztikšana tā ir zakšana. Tad tagad es skatos, ka... Darba paņemšana no mājā. Jā, mūsu varas vīri arī lielākoties iztiek ar kaut kādām... Nu, redzi, tāpēc iet viss tas karš ar to korupcijas novēršanas biroju, tur roka roku mazgā viens otru piesedz, cīkstās savā starpā korupcija esot slikti. Es gan domāju, kas tur slikts korupcija, kā tu domā, Artur? Brīvajā tirgu korupcija viss maksā tik, cik maksā, un jau var nopirkt kaut kādus tur amatpersonus vai kaut kādus projektus vai kaut ko var nopirkt pa naudu, kāpēc tad nevarētu brīvajā tirgu pirkt arī varas vīrus un sievas, kā tas pie mums tiek darīts, kas tur tik briesmīgs, kā tev liekas, vai tā ir vai nav?
Es domāju, ka pilnīgi tikai norobežosimies no vārda tirgus. Ko nozīmē tirgus? Un ko nozīmē bazārs? Ja? Nu labi, ko tad nozīmē? Bazārs. Es pirmo reizi vēl, kad biju aspirantūrā Maskavā, tad es sapratu, ko tas nozīmē krievis teiciens. Na bazāru každīs sa svīm ar šinam. Es prasīju savam zinātniskam vadītājam profesoram, lai viņš paskaidro. Nu, viņš saka, ar šins tas ir metra mērs, metra, nu, garuma mēra vienība, ja? Kur ir mainīga no 62 cm līdz 77 cm. Un tad es skatījos, ka Latvija arī to sauc ar šins olekte, ka uz bazāru katrs gāja ar savu olekti. Nu, bazārs ir tāds, jūs saprotat, ka viņš ir saistīts ar Bengālijas ugunīm, ar, nu, kā tu saki, bez svariem sver maina, un tas ir bazārs, jautrībām un izklaide bazārs. Tirgus, tā ir ražošana saistīta. Jūs saprotat, ka biznes ir saistīts biznesmens, ja mēs ņemam vāciet biznesmeni, tad viņš ir kaut kādu mazos CIA, GmbH, pie kaut kādas, es zinu, Leverkusenē, pie Tisenīra, GmbH, tur ir trīs cilvēki, bet viņi nodarbojas ar kapara piegādi, un tur ir speciālisti, viņi zin, un viņi ir atkarīgi, cik tas lielais tisens saražos, un vai viņiem tā nauda būs atkarīga no saražotās produkcijas. Tas jau arī mūsu ierēģiem jāsaprot, kad ierēģis, tas ir, nevar jau bez ierēģiem iztikt pilnīgi, nu valstī ir vajadzīgi kaut kas, kas to ormūnu gustur, kas to rīko, bet nevar viņus tikai pārvēst visus par ierēģiem. Teiksim, grāmatvedis ieņēmuma dienestā, Un grāmatvedis rūpnīcā, ja? Ir kā bija divi plānā galdiņu rurbē, kā tu saki, bet tani pat laikā tas skaita piedalās ražošanā. A tas neko, ja viņš šodien neizies darbā, nu nekas nenotiks. Bet ja tas neizies, tad tur nebūs aprēķināts, nebūs sarīķināts un tā tālāk. Tā kā tā starpība jāsaprot. Mums ir jāsaprot, ka mums ir bazārs. Un ja mēs bazāru nosaucam pa tirgu, nu piedošana jāmaina likumdošana. Un tie paši deputāti, kas runā pa valsts, ka Latvijas valoda vienīga, tā jāsaprot, ka bija valodas, valsts valodas likums līdz 40. Gadam. Un tagad ir Latvijas padomju socialistiskās republikas valsts valodas likums ar grozījumiem 1993. Gadā. Un nevar viņu salikt kopā. Tāpat, teiksim, milicija un policija. It kā viss ir kārtība. Bet tikai milicis pakaļojās pavēlēm, viņam likumu nav jāzina. Bet policists ir kārtībnieks, un viņš pakaļojās tikai likumam. Tikai likumam. Un tā ir tāda liela būtiska atšķirība. Tāpat augļotājs un banka. Palas vecos rakstus, vecās grāmatas, teiksim, sētā druvā man ir tas viens gada kompleks, vai ne visu laiku cīnījās pret augļotājiem. Un tas ir nozīmē, ka mēs tagad tā varēsim ieraut kaut kādā augļotāja kantorīšos, kuri no mums velk dvēselāra. Nu, Artur, mazliet detalizētāk par tiem augļotājiem un augļošanu. Kā tu saproti? Redzi, arī baznīca starp citu sāka ar augļošanu nodarboties kaut gan tur tajā Jēzus laikos, un tad vēl tā augļotājs dzina no naucmījies no baznīca ārā, un tas skaities grēks, un tā baznīca vien brīdi līdz kādam tūkstošiem gadam apmēram uzturēja arī to, tā teikt, dogmu, jeb to likumu, ka, nu, augļošana ir tāda noziedzīga, riebīga lieta. To tikai tur tie līkdeguņi varēja atļauties. Bet par ko viņš arī necieta un dzina visur ārā, un tāpēc viņam arī grūti gāja brīžam. Bet tu saproti, ka tad, kad baznīcas kungiem iepatikās augļošana, ka strādāt nevajag un naudiņa nāk pareni, un daudziem citiem vēl tā augļošana iepatikās ļoti. Es domāju, ka augļošana ir viena no vislielākām nelaimēm pasaulē, kādēļ šodien jau vispārīgi nav vērts strādāt, ražot, šodien jau nodarbojas tikai ar augļošanu vien. Ja? Nodrukā vēl papīriņus, vēl tos pašus, kas nav neko vērti, un tad no tiem augļus pārvērš reālajās precēs. Tu redzi, tāpēc mums arī aizdod. Viņi aizdod tos nodrukātos papīriņus, kas ir pilnīgi bezvērtīgi un neko nemaksā, teiksim. Bet tad viņi... Nodrukāšana maksā. Nodrukāšana, nu, trīs centus maksājot vienas $100 banknotes nodrukāšana, ja? Tas to papīra gabali, ja? Bet redzi, tad viņus atprečo.
viņus piepilda, tad, kad viņi tiek aizdoti un tur, kur cilvēciņi nu cenšas kaut ko darīt un strādāt. Un tad šie papīriņi tiek ar to vērtību it kā mazliet piepildīti par vienu daļu tiem procentiem. Tas ir tie nodrukātie papīrišķi sāk kļūt par naudu uz to saņem to procentu rēķinu, jo tie procenti jau faktiski ir reāls darbs, ja, ko no tie citi cilvēki, kas priekš viņiem strādā, kuriem viņi aizdevuši, un tā viņi cenšas, bet tikai tu redzi, līdz šim nesanāk kaut kādīgi, tas procentiņš, ko var noaugļot, ir acīm redzot neapmierina viņus, jo tas temps nav pietiekošs, jeb tie cilvēciņi pa švaku maksā, protams, tām bankām ir ļoti labi tā lieta atstrādāt, augļotāji, jā. Jā, mums nav nevienas bankas, jā, tā ritīņiem. Jā, nu tā ir. Redzi, jo viņi jau ir daudz kārtīgi to naudu aizdevuši. Ja? Tas nav tikai tā, nu, redzi, reku, ir tā, tas papīris, to mēs aizdodam un tu par to, bet tas cilvēciņš, kas ir dabūjis tagad to naudu, kuram atdot, viņš jau aiznes atpakaļ uz to banku un tā banka viņu vēlreiz laiž apgrozībā, citam vēl aizdod. Tad aizdod vēl citam, aizdod vieniem, nu, 10, pat 100 cilvēkiem, jeb, šiem te ražošanas uzņēmiem, šīm sabiedrībām ar ierobežot vai neierobežot atbildību, un tā tā. Un tā tad, tā pati naudiņa ir apgrozīsies, izrādās, ka tie nieka tur 2, 3, 5%, kaut gan mēs jau nevaram dabūt pa 2%. Tas ir, ja mēs aiznesam savu naudu uz banku nodot, iedot viņiem lietošanā, tā teikt, lai viņi groz, tad mums, es atceros, DNB banka, neņemot ārā, gada laikā pa to ielikto naudu, naudu maksā 0,4% gadā. Bet ja tu aizeji pie viņiem un gribi saņemt, lai viņi tev aizdodot, tev priekš darbu, priekš strādāšanas vajag, tev vajag iepirkt materiāls, tev vajag cilvēkiem algu maksāt tajā brīdī, kamēr tā prece tiek saražot, tā ka tu pārdos, tad, protams, tu pats būs liels un tu saņem savu naudu pagatavo produkciju atpakaļ. Bet kamēr tas nav tikmēr, tev vajag šos apgrozības līdzekļus, ar ko, lai viss darbs kustētos uz priekšu un tu maksā tos procentus. Tad gan, tad nevis no tevis tur 0,5%, ja, bet 5, ja pat 15%. Un šos te procentus viņi cenšas vienam to pašu naudiņu, it kā, jo nauda vairs nav apritē. Skaitās tikai tev uz tā rēķina uzraksta. Tur ir viss tā krāpšanas būtība. Viņš aizdod tev. Ja, viņiem īstenībā tajā bankā, ko viņi sauc par banku, varbūt kādi 3, 4, 5% ir no tā seguma, ko viņi ir aizdevuši. Bet aizdevuši, viņi ir tev tādu summu, tavam draugam, man aizdevuši, vēl kādam tur mums nepazīstamiem, pat aizdevuši, teiksim, 100 cilvēkiem vai organizācijām, un no visiem kāš tos procents. Un tad beigās, tad beigās gan viņi cer, ka izdosies šo naudiņu piepildīt ar darbu, ar šo svešo darbu, uz šīs augļošanas rēķinu. Bet tu nevari to izdarīt, jo tevi tikai viena kārta, viena rindiņa, diemžēl, ja? Un tu daboni atpakaļ, kad tu samaksā to procentu, vēl ko tu jāmaksā, tad tu esi knapi priekš savus vēderu tiesas nopelnījis, pa neba kādu attīstību nerunājot, jo tie tik berzē rokas un domā, ka ak, tā attīstīties grib, nu tad nāc un ņem atkal naudiņu, un ņem vēl naudiņu, un vēl maksā procentiņus, ko tad tu domā, āzi, bez mums, bez šiem te banksteriem, kā viņas tagad sauc iztikt, jā. Es varbūt pārspīlēju ar turiem kaut ko, es kā tev izskatās. Es domāju, tā ne tikai man un tev šī saruna, bet arī mūsu klausītājiem grib pievērst, kā neizmirstās, ka mūsu 100 gudrās galviņas daudz ko var darīt. Un nav jau viss jādedzina un jāskien ar dakšām virsu un nu tikai šausim un darīsim, kā to darīt. To, ka cilvēki pielaiž kļūdas un kļūdīties ir, kā saka, cilvēcīgi viens es vēl teicis, bet nu kļūdas jālabo. Ja mēs tās kļūdas nelabojam, mēs ejam ar vien dziļāk un dziļāk. Nu, kā tad mums viņas labot? Ko mums nu, darīt? Ko mums darīt? Nu, tas ir, man pašreiz, kuras ir tās lielākās kļūdas, ja?
Un kā mums viņus labot? Ko mums darīt? Saka? Redziet, ir jau švaki, kad eiksim, nesen bija atkal tas skandāls, kad šoferi nav izgājuši medicīnas pārbaudi. Ja? Nu, briesmīgi, es, ka gāju atkal cauri, man bija jāiet, jau man bija termiņš sen pagājis, bet es izgāju, un viss ir redzen, dzirdi, un viss ir atļauts, un tiem nomainīja tiesības, un viss ir kārtībā. Bet es izši tāda zaļa grāmatiņa, nesen bija te rīkoja universitātē, Latvijas satversme. Un tas ir pamatlikums. Un kas ir pamatlikums? Nu, pamatlikums, teiksim, tie kādreiz es rakstīju pirms kādiem 20 gadiem, ka bija tās preses vairāk mums, un mums jau tā, tā prese tikai partijas organizācijas vien, teiksim, lauku avīzi nosauc pa Latvijas avīzi, bet tas ir centrāla komitejas orgāns. Neatkarīga avīze ir tā, kas bija cīņa, tagad viņi ir arī skaitās. Labā vīze vai ne, diena tā ir padomu jaunatņa un sevodņa visti vai ne, tā ir sovietskai Latvija, nu, kas mums bija Latvijas un tā vēl bija rajona avīzītas. Nu, tagad nekas nav, mēs jau cilvēkiem nevaram neko izteikt un mūsu klausītāji ir, lai saka, kaimiņiem un jāgatavojas vēlēšanām. Es domāju, ka labākais piemērs ir īrija, kad viņa paņēma, neklausījās kaut kādu politbiroju, Un neklausījās naudas večus, bet ievēlēja no savas vidus cilvēkus godīgus ar mugurkaulu un salasīsim, un lai tad tie skatās. Nav jau teiks, ka saimai nevajadzēja tagad deputātiem trīsreiz rakstu, tagad ceturto reizi rakstu. Nu tagad es viņus aicinu pie saprāta, kā 34. Gadā 38 deputāti jau bija nolikuši mandātu. Viņi redzēja, ka viņi neko nevar, viņiem bija kaut kāds godi jūtas. Bet tagad jau to godi jūtu nav, tagad jau Visi biznesa, biznesa galā, un kāds tas biznes ir, nu, tas nav saistīts ne ar ražošanu, jo praktiski ražošanas nav. Un sludinot un cilvēkus mānot, ka ot, atjaunosim 18. Gadu, nu, mēs esam 18. Gadu atjaunošurīt, un man nevar apstrīdēt, ka tagad ir 500 lielie saimnieki, zemsaimnieki, ja? vajadzēja būt 273 tūkstoši lauksētām, padome laikā viņas iznīcināja, stumja grāvīs, ir bedres un tajā gāza mājas sēt siekšā un lai postu lauku sētas tas latviešu mentalitāte, kas dzīvoja savā mužiņā, pareizāk sakot krievis saka uz saģba vai ne? Un arī tie krievis staraveri, kas man tur Latgalē dzīvo viņi arī pret šo te būšanu, kas te notiek un te nebrīnies, ka mums būs jāsauc Puķins palīgā, lai tos teiksim 65% dāņus, varbūt kādi 5 vai 10% amerikāņi, kas ir ielīduši iekšā nelikumīgi pazītu ārā no turienes. Nu, teiksim, Viļānas selekcijas stācija, tur ir 16 miljoni ieguldīti Eiropas naudas. Kāds labums no viņas? Nevajadz viņa selekcija nodarbojas, viņa skaitījās kā zinātnes stācija, līni, viņi būs vajadzīgi, pie viņiem jāatgriezās, tas ir dabīgs produkts. A tagad mēs visu to nīcinam ārā. Un 18. Gadā lauksaimniecība bija sagrauta. Bija zeme piederēja svešiem, piederēja rūpniecība sagrauta. Tagad ir labāk kaut kas, bet tagad ir 70 miljārdu ārējas parāds. Un vat te ir tas, ko tu teici tos procentiņi. Mēs tik maksāsim, bet mēs arī prasam no deputātiem. 66. Pants. Nu, tā es pasakiet, cik tad pagājušajā gadā budžets kā tie beidzies. Arī šogad, jā, viņi saka, atmaksāšanas grafika raksta, ka mēs samaksājam 1,2 miljārdi vērienīgi. Nu, tad lūdzu, cik vēl būs jāmaksā? Vai tiešām deputāti saimā, kas aiziet deputāti, it kā liekas izglītoti cilvēki? Kad tu satiec uz ielas runā, jā, nu, bet ko te es viens izdarīšu? Ko te viņi savā starpā nesatiekas? Vai te viņi nevar izlasīt to satversmi un redzēt, ka viņi saviem bērniem, mazbērniem, rok ap? Tu jau ir tas trakums. Nu? Bet ja viņiem nav šo mazbērnu, un viņi nemaz nedomā, ja mazbērni ir jau sen ārzemēs projām aizlaidušies siltās labās vietās, tā teikt, vai pa blatu, vai bez blata, vai kā, vismaz naudiņa, ka var nodrošināt tur ceļu braukāšanu un dzīvošanu tur ar kaut ko varbūt nopelnu, un ko, tā pa ko viņiem raudāt, es nezinu, pa, nu kā tas izskatās, mazliet viņi pāanalizē, detalizētāk.
Nu, es domāju, detalizētāk ir tas, kad mēs vēl tā vecā paaudze un nāks jaunākas, zinās, kad kundziņš vēderiņš prasīs ēst un nevis kaut kādu modificētu barību, bet normālu maizīti, ja? Nu, viņš atgriezīsies, tā nebūs, ka visu laiku tik varēsim brist purvā un nedomāt, kā tik tārā. Nu, es nezinu, man pat laban izskatās, ka tās, kas te notiek, tiek rādīts pat radio televīzijā, ko es dzirdu, tas ir Latvijas radio viens, vai televīzija pirmā, vai vēl tur tie pāris kanāli, kas ir, tur tik optimistiski runā, tur burtiski plivinās pa debesīm, pa mākoņiem, man liekas, ka, nu, man liekas, ka ten jau drīz mēs paradīze dzīvosim, mēs esam krīzi pārvarējuši, kaut gan Epersona domāja, ka mēs pats krīze tikai īstā sākas, ja, un ar vienu iet plašumā, bet, nu, mums ir iegalvots un stāsta pasaciņas, kā ar krīzi ir kārtībā, nu, kā tev liekas par to krīzi, nu, vai ir kā krīze mums pārvarēt? Nē, nu, viens jau tas, ka vējonis saka, jāstiprina zemessardze, vai ne, nu, zemessardze radās 40. Gada 10. Jūlijā ir zemessardze dzimšanas diena, tad, kad Augusts Kirchensteins un Višinskis te visu to taisīja Padomju Sociālisko Republiku, nu, un ja cilvēks nesaprot, ka aizsargi tā bija sabiedriska organizācija, kur pagastā sanāca veči kopā, nu, tagad, ja viņi saka, ka to veču vairs nav. Viss ir aizlaikušies prom. Pagai, tagad ir jauni čaļi, kuri arī būtu uz mieru. Es saprotu, ka mums te tagad ir vismaz trīs aizsargu organizācijas. Tā man nu, bet vismaz, nav nevienas. Nu, pagaidi, tā gluži nav. Es pazīstu dažus cilvēkus, kas ir pat augsti priekšnieki šajās aizsargu organizācijās. Tikai nu, kas tie pa aizsargiem, viņi skaitās aizsargus papīram, viņi, protams, ir atdabūjuši. Un ir formas viņiem. Pagaidi, ir formas. Un viņi tiesājas pat laban par šiem te arī īpašumiem, atceras, ka šeit tie nēsošie žīdi pieprasīja, nu, ne tie, kam piederēja, ja, savus īpašumus, tad aizsargi sarkanais krusts un kā tava lauksvinniecības kamera un vēl, un arī šie zemnieki bijušie, arī pieprasa savus īpašumus, tā tagad viss pieprasa, un aizsargi pieprasa savus īpašumus, jo viņiem ir bijuši diezgan īpašumus. Nu, es sākšu ar aizsargiem, nu, jā, aizsargi ideju teica mans kā saka, nāburgs, bija tāds kalpaks, Jā, no visa gala. Jā, nu, zinu, ka es esmu dzimis arī tajā pusē. Mūsu mājas vienam no otru bija 7 kilometri. Oskars Kalpaks. Tad, kad armija, kad jau bija jāiet Ulmaņu valdībai uz kuģa, kas jau bija pazaudējis jau visu gandrīz, tad viņš teica, ka mēs vāja armija, mēs iesam uz priekšu, bet kas aizmugurē ieviesīs kārtību. Un viņš izteica to ideju par aizsargu organizāciju, ja? Un tas nozīmē, ka aizsargu organizācija veidojās no pagasta. Un pagasta veči ievēlēja savu aizsargu priekšnieku, un apriņķa aizsargu ievēlēja savu apriņķa aizsargu no tiem pagasta večiem, no pagastiem, ja? No šī aizsargu organizācijas visi nākuši no augšas, tāpat kā, teiksim, tautas fronti, kas veidoja, interfronti, kas veidoja, un kas vispār vadīja to pārkārtošanos. Pārkārtošanos, jā, es gan arī savam ideoloģiskam sekretāram Anatolijam Valerjanovičam Reizeknē, ka bija tas Latgaļu saiets, kurā gadā bija, tas bija tā, ka to naudas vagonu ved ārā, vai ne? Nu, un neviena vainīgā jau nav, un tā es teicu, kad ir tādas pasakas, vai ne, Kristiāna Andersona pasakas, nu, ļoti smuka, vai ne, sarkangalvīti, vai ne, tur ar vilks apsēja kažoku, ne, uzvilk kažoku, apsēja lakat un teica, esi vecā mammiņa, nu, un cilvēki bija, kas arī sarkangalvīti ar noticēja, kamēr viņa aprī, vai ne, Nu, tāpat, teiksim, arī veiksmes stāstu. Nu, kur vairs lielāku veiksmes stāstu par, teiksim, Kristiāna Andersona pasaku karaļa jaunais tērps, jeb brīnumskroderi, un tulko viņu dažātāk, jau tulko, ka viņu vairs nekur tie blēži nav aizbēguši pēdējā tulkojumā internetā ir, viņi palikuši uz vietas, un šitie jau var, nu, viņi taču nes to šleifi, kā tu saki, redzi, ka visi ir septītos augumos, nu, ko es varu pateikt,
lai nomierinātos, vajag nolasīt Kristiāna Andersona pasaku Brīnumskroderi. Nu, mums taču viss ir labi. Nu. Nu, izstāsti trīs vārdos, kā tur ir tie pasakā, lai mūsu klausītie. Nu, kas arzīt. Bija karalis, kuram ļoti patika stāstēties, nu, tāpat kā mūsu valdībai. Nu, viss taču ir nu, cepurinos, nu, kas nav labi. Tas Maltas likti runā, tas Lapinskis te ar savu demagoģiju nodarbojas. Mums taču viss ir ok, vai ne? Un ava aizdomu un ieskaidroja tas, kas neredz. Tas vai nu glups, vai nelietis, vai nedara savām amatām. Nu, un karalis jau negāja skatīties, kā tie skrodera tajās stellēs tur auši, jo nekā tur nebija, nekā neviens neredzēja. Un tad viņi aizlaidās, tad, kad jau apģērba to karali, un ka viņš aizgāja atrādīties tautā, tad viss abrīnījās, kas par dērbu, kas par sasniegumiem, kas par smukumu. Un kamēr maz puika pateica, bet karals taču pliks. Un te visi teica, jā, karals ir pliks. Nu, es domāju, ka mēs tagad ar tevi esam tie mazie puikas, kas parādīja, sakam, ka karalieni plika. Un ļoti daudz jau mums ir jāņem vērā arī, ko ārzem latvieši ir iedevuši tie trimdes. Sākot ar tiem peļķes zvirbuļiem, kā rakstā. Dede, vai ne? Teiksim, augusts, teiksim, tas pats, kas tagad tur viņu svada, tas, kā viņam uzvārds piemirs, un viņš ir saistīts, es, ka skatījos kriminālu lietas par Viļāniem, par mežubrāļiem, tur bija viens uzvārds, viņa tas pats, kas tagad vada to PBLā, vai ne? Viss tās nav, un saproti, viņi jau ļoti prātīgi apdara. Tu domā, ka politbirojā Anatolijs Valerijanovičs, kas tur vadīja ideoloģisko darbu, viņš nebija informēts, viņš bija informēts pa visu lietu. Tu atceries, ka Gorbačovs atbrauc trīs dienas pēc tam viņš gāja pie piemnekļa un teica, pirms Gorbačova atnākšanas teica, kas nāks tos visus, viņš aizsūtīs uz Sibiriju pie brīvības. Tā tagad viņš uzreiz nāks un pasludināja, ka komunismu man izvēra, iztaisīs ar cilvēku. Ceskusēju, nu, Krievi jau var smējās, ka Murlo vien iznāca, vai ne, nekas jau neiznāca no tās pārkārtošanās, bet viņi arī nevarēja būt. Nu, kā var būt labklājība bez ražošanas, bez radīšanas, vērtību radīšanas? Nu, es domāju, ka cilvēkiem jāizglītojas, viņiem jāzina. Un šeit viena grāmatiņa ir ļoti laba, tā ir ļoti maza grāmatiņa, tā ir satvers, mīt sevišķi tā, kas man ir sarkanos vāciņos, tas ir izdota 22. Gadā. Tā grāmatiņa te arī kā saimu ievēlēt, viss tā ir ļoti, ļoti laba, vai ne, vā. Likums par saimas vēlēšanām, jā, mēs to ievērojam, tad jā, nevar citur, kur dabūt, nu redz, te ir āres laikraks, te ir Latvijas apas satversme, Latvijas tauta brīvēlis, no satversme, tas ir kā valsts prezidenti ievēl tautu un dod viņam plašāks pilnvaras, saimas deputātu skaitu samazina uz pusi, un tas jau bija 33. Gadā, un mēs pēdējo reizi konferencē to apspriedām 207. Un kongresu apstiprinājām 207. Gadā, tikai neviens nelas un nevienam neinteresē, nu jā, neinteresē, ignorants un vienaldzība, tas ir ļaunākais, kas pašreiz Latvijā var notikt. Latvijas satversme. Jā. Nu, un vajadzētu būt pēc taisnības tā 1922. Gadā izlaistā, ja atzītā satversme. Bet tikai tā satversme, es saprotu, ka sen ir visādi izvarota, izkropļota, izpušķota, ja gribi, uz visām pusēm pēc šodienas ģīmu un līdzības, pēc šodienas šo te banksteru un augļotāju likumiem. Ne, jo kaut gan faktiski tos grozījums, ja satversmē nemaz tā nevar pieņemt, kā gribētos. Faktiski gan šīs mūsu politbirojas, visa tā mūsu saima, kas tur pat labam ir pie teikšanas, ja tur divas trešdaļas nobalsojas, saprotu, tad nav vajadzīgs nemaz referendums, bet pa lielāko daļu ir vajadzīgs referendums. Bet kā tu redzi, mēs uzdāvinājam pat abreni bez referenduma, un mēs ļoti daudzas lietas, ja satversmē esam izgrozījuši, bez kādiem referendumiem, bez ko. Kā tev liekas, kas tur ir tā galīgi greizi salaists dēlī, un kas tur pa kaiti ar visu to satversmi ir pieķeries klāts tagad, kas tevi neapmierina, kas tur nav tā kā vajag, kā tev liekas? No pirmām lietām, jā. Nu, Varakļāni, jā. Nu, pieņemsimies, no tikko Latgales dziesmas, jā, Viļāni, bet Varakļāni.
kā var būt Vidzemē? Barkava, nu, Stalīdzā. Ņem un pieskait. Nu, tas jau tālu nav. Tu pat tā Jēkabpils jau nekādi kilometri. Jēkabpils, cik, nu, Jēkabpils 40, ir Zemgalē 50, un Krustpils ir Latgalē. Nu, labi. Nu, ja. Sēlija, teiksim, Ilūksta ir Sēlijā, Zemgalē. Jā, ir tā. Tā mēs tagad kā ar kur viņi ir? Es grūti pateikt, kur tagad viņi ir. Tagad ir Latgalē. Tagad Latgalē. Jā. Jā. Nu labi, tā novilkuši strīpu no augšas uz leju, no balviem novilkuši līdz, teiksim, vecumniekiem strīpu no augšas uz leju un saka, ka pa labi uz Krievijas pusi tā ir Latgale, pa vidu ir Vidzeme un otrā puse ir Kurzeme. Nu un tā Zemgale, nu tur tāds gabaliņš apakšā, tāds vēdera tiesa pie Lietuvas robežas, nu tā varētu būt Zemgale. Es domāju, ka pēc tādas stulbas loģikas, kā es pat labāk te smēju, viņi ir sadalījuši, ne? Nu tā ir, reku, balvi, uz leju vēl strīpu, tur būs vecumnieki, tā tad pa labi, tas viss ir Latgale, gals, ja? Nu, tā kā Krievija tālāk ir, vai ne, piemēram, nu, pa vidu, Vidzeme, tas nav svarīgi, kurā pusē Daugava vai ko, bet tas arī strīpa no augšu uz leju tur tā cauri Rīgai, Kurzeme, nu, tad to, es tev teicu, tas ir tur, kur tie kurši bija, tas ir viņš, gals tur, ventiņi un tie, un tā apakšā to vēderiņu, Zemgale. Vai tev nepatīk mans dalījums? Nē, nu tev jau īsi, it kā iznāktu būt par referentu bijis politbirojā. Perfektu, vai ne? Nu, perfektu, nu tā ir politbirojas, vai tu neesi saņems Ļeņina prēmiju par tādu dalību? Nu, žēl, vajadzēs paprasīt. Paprasīt, lai noteikti tev iedod. Jā, iedod, jo taču... Nu, es uzšķīs pašreiz to 77. Pānu. Artur, paklausies, viss ģeniālais ir vienkārši. Pareizi, jā. Tā kur es kļūdos? Nē, tu esi malats, tu esi īstāvi. Tāpat kā dzīvākais pa visiem dzīvajiem, ja dzīvo uz sarkanā laukuma. Nu, nu, tad paņem mazliet nopietnāk. Pataisi, nu, kas to 77. Redz, 77. Nu, es gribētu sākt ar to pamatlikumu. Jā? Nu, es kādreiz spēlēju šahu, dambrati, un kad es rakstīju kādreiz pa vistiem, kad es redzēju, ka viss iet šķība un grīzes, un bija laikraksts, kas man arī publicēja, vai ne? Un tad jau es rakstīju, kādi ir spēles noteikumi. Nu, un te es aprakstīju tos, ka nevar, ka šahisti šodien beidza spēlēt, tas bija domāts, ka Latvija pārtrauc 40. Gadā, un ka 90. Gadā mēs nevarējām atjaunot 40. Gadā tās 9 ministrijas, tos 19 apriņķus, tos 516 pagastus, tai skaitā arī tie pagasti, kas palika Krievijā, vai ne? Lūdzu, mums vēl osvēju vajag pareiķināt, ka tur 1700 cilvēkus iznīcināja 37. Gadā. Tā kā Krievija pret Latgali ir daudz, kas ir jāmaksā. Nu, te redziet, te ir skaidri gaistīts. Ja, teiksim, otro, pirmo, otro, trešo, ceturto, sesto vai 77. Pantu, tad šādi grozījumi, lai iegūtu likumu spēku, ir apstiprinām tautas nobalsošanā. Un tas ir spēles noteikti, tāpat kā futbols. Nu, nev, nu teiksim, sākām pa šaku, jā? Nu, mēs zinām, ka zirdziņš iet trīs lauciņus priekš un pa labi liec, jā? Bet, ja man nav izdevīgi, sarvar, kā gribi. Ja man nav izdevīgi, tad es šodien iztaisu grozījumus pie sevis, jā? Tāpat kā, teiksim, 68. Pantā. Nu, nevarējām mēs samaksāt, teiksim, sagriezt to kūģi un vēl visā, teiksim, tagad tā arī jūs parād. Nu, nevaram samaksāt. Tā mūsu Kanādas klukste, vai ne tā, dubulta aģenti, trīskārša aģenti, vai ne, kur tagad atkal grib ielikt iekšā saimā, tā piegudroja, ka tas zirdziņš var iet tā kā laidnis, taisni, jau kā tornis. Nu, tad palasīt, 68. Pantā visiem startautiskiem līgumiem, kur nokārto likumdošanas ceļā izšķirams jautājumus, nepieciešams saimas apstiprināt. Tas ir no vecās. Bet tagad klausies to odziņu, slēdzot starptautiskus līgumus, un tā ir skaitā arī kredīta līgums, ja? Latvija nolūkā stiprināt demokrātiju var deleģēt starptautiskām institūcijām daļu no valsts institūciju kompetences. Tu runāji par tiem rezervas fondu. Tātad mēs viņam esam deleģējuši pusi no tās funkcijas. Un tā kā tā bija tās sagrieztais kuģis,
Jo viņi tur ilgi, ilgi mocījās. Tā pamatojas, ka viņi šitādas demokrāti, jūs saprot pats, startautas līgums stiprināt demokrātiju. Mēs noņēmām no budžeta naudas, samaksājām par sagriezto kuģi, samaksājām par koģenerācijas bausts lietas. Tagad mēs samaksājām tādā pašā veidā par banku Baltijas 74 miljonus. Un viens neprasā, nu taču neprasā. Ne, pa citadeli, ne pa Baltiju. Ko? Pa citadeli, ne pa Baltiju. O, pa Baltiju, vēl ne, vēl jau pa citadeli, pa Baltiju, Baltiju samaksājām divi gadi, trīs atpakaļ. Tikko divi vai trīs gadi atpakaļ pa banku, banka Baltija tas vēl nav likvidēt. Paskaties uzņēmumu reģistrā, viņi ir likvidējumā, bet viņi nav likvidēti. A pa citadeles banku tas vispār ir mākoņot. A pa krāju banku mēs tagad maksāsim Antonovam 150 miljonus, tāpēc, ka kaut kāds prātvēders. Nu, saproti, ir atskaites, ir finansisti, jā, mēs iesākam pa tiem grāmatvēžiem. Mums ir, teiksim, revizijas komisijā, laukas kamerā ir docenti, profesori vai ne. Mēs gribējam pārbaudīt krāju bankas atskaita bilanci, jā, tāpat kā bankas Baltijas bilanci, jā. Mums tas neparādīja. Neviens to neparādīja, bet tās akcijas, no ko pārdeva no Air Baltics akcijām, tos 350 miljonu vērtībā, pa 213 tūkstošiem, kas tas ir biznes? Nu, tas ir čukčiņa biznes. Nē, tas ir baigais biznes, vai ne? Un līdz ar to Antonovs tagad gaida, nonāks tagad tie 6 likumīgie procenti, Arī vai ne 2004. Gadā pietiesāja tikai 37 tūkstoši, 7 miljoni, ja? 37, nu ziet konās, ja? Bet plus soda procenti. Un kāpēc neviens necentās to soda procentus uzreiz samaksāt, protestēt? Tāpēc, ka mums ir ģenerāla prokuratūra, mums ir knaps, mums ir sāps, mums viss kas ir. Tikai nav kas uzraug. Un samaksāja, tāpēc, ka tur bija iesaistīts tas pats Bērija Deivids vai ne, kas saņēma 500 dolāru stundā. Nu, tad lai Repša paskaidro, uz kāda pamata 500 dolārus maksāja Bankas Baltijas likvidatoram algu. 500 dolāri, es vēlreiz atkāju, 500 dolāri. Un kāpēc Latvijas banka komercbankām, Pēc banka Baltija viena nenogrima, nogrima vēl 17, deva no tām rezervēm ar 140%. Jā, tur bija daudz bankas, es atceros, bija tāda Natalija, bija jā. Tāda Olimpija. Jā, jā. Kādas, Olimpija bija, to es ļoti labi. Skaista banka, tur tādas durvis griezās jā. Uz Lāčplēšu ielu, kā jā. Galvenā ēka viņiem jā. Bija. Jā. Jā. Nu, daudz, tu saki, 17 bankas kopā, jā? Pēc tam kopā man, kā tagad es biju Varšavā, te skatījām, kā mums, teiksim, izmantot Polijas attīstības bankas naudu. Un, reiksim, poļier vai ne, viņi attīsta, viņi dod naudu, bet ir noteikums, ka 50% no tās naudas ir jābūt precēm, ja pakalpojumi ir no polijas. Redzīgi, viņi prātīgi, viņi arī ir demokrātiski valsts un viņi prasa, viņi dod naudu, bet mūsu bankas neņem apkalpot tos kredītus. Un viņi nevar iedot iekšā tie patieši man, jo es neesmu Polijas pavalstnieks. Nu, bet redz, mums jau nav te neviena Latvijas vai Latviešu banka, ja? Mums nav, visas nav. Ir šo te ārzemju līgdeguņu bankas pēc kārtas, ja? Un, jā, un tie tāpēc... pelna un slauc, pasties, jā. Kopā pa pagājušo gadu 300 miljonus esot nopelnījuši. Rietumbanka viena pati, sevišķi veiksmīgs gads, tā jā. Ir Amerikas... Jā, filiāli vienkārši, vai ne? Jā. 74 miljoni nopelnījuši, paskaties, jā. Cik skaisti, ja? Un Rimševica banka šogad tikai 36 miljoni. Pagaidi, Rimševica banka, Rimševicam jau nav banka, Rimševica ir tās Eiropas centrālās bankas, pagaidi, Latvijas nu filiāles viņš ir priekšniecīņš. Kur palika Latvijas zelts? Kuri Anglija atdeva, Franča atdeva, Amerikāņi atdeva, pagaidu līdz 40, kādā mums bija 20 tonnas zelta.
nu kāds tu negausis esi, kas vai tad tev zelta trūkst, ko tad tu gribi, ko, nu kā, kur lika, nu tagad viņš ir Eiropas kopijā katlā iesviest ciekšā. Nā, es gribu zināt tās 100 latu monētas, 16,2 gramu. Tāds sīkmanis esi, kādas tur monētas, tagad priekš lielās kopīgās lietas, priekš nākotnes paradīzes laimes vārdā, saprot, mēs taču varam tur, nu kā, bišķīt paspēlēties šurp turp, tas zelts jau nepazudīs nekur, nu vajadzēs uztaisīs jaunas monētas, nu kas tu galīgi, nu esi... Nu, bet no kā taisīs zelts jau vairs nav? Nu labi, nu izraks kaut kur, gan jau dabūs kaut kur, ka vajadzēs. Un no kā viņš nopelnīja tos 36 miljonus ar kapeikām? Kurus 36 miljonus? Nu, tā bija fuktuka informācija, un tāpat presē parādās šis tas. Nu, ko, tad viņi tur rakstīja? Nu, viņi tagad rakstīs, ka noslīdēja spēļņa tikai līdz 36 miljoni. Nu, es pareiķināju, jā, viņš tās miljonas monētas, tas 16 tonnas sakala zelta sakala monētās, un iemainīja tās monētas. Nu, kā, kad likvidēt, man liekas, es tāreiz arī runāju, kad es biju pēdējā reizi, kad nedrīkst to latu likvidēt. Viņi var glabāt, mēs būtu atraduši šķūni, pagrabu, nu, saglabāju. Tāpat kā vācieši, kāpēc viņi glabā tās markas un feniņus, alumīniju, tie sūbē un viss, kas, labi, tās, viņi teica, 16 vai tur 1000 tonnas viņiem. Tā kā Pārdaugavu uzcēla speciāli naudas glabātāji. Nu, teicu, uzcēla jaunu banku. Nu jā, bezdelīgi ielā tev uz sloks, bezdelīgi uz stūrpu. Jā. Tā tāda ēka, ka prieks skatīties. Jā, jā. Nu. Lūdzu, un tu nevarēji glabāt. Bet redzi, biznes, redzi, jā, viena 100 latu monēta pārvēršot eiro ir 140 eiro. Jā, tad Tas lūznis, to naudiņu, ka norakstīja, maksā 567, un ja no 560 atņemto eiro vērtību nost, tad 427 eiro katra monēta ienes arim šievicam peļņu. Nu, bet es saprotu, ka tā ir īslaicīga tāda nosacīta nu, viņi tagad, peļņa. Nu, jā, bet tu rēķini, kad viņi kaut kur nopelna, tā banka nopelna 427 miljoniem. Un tā ir liela nauda. Nu, bet pagaidi, bet tā jau nav Latvijas nauda. Tā mana, tava un mana vecā tēva un mūsu klausītāja vecsenču nauda. Tagad atdota šai Eiropas centrālai bankai. Nu, bet uz kāda pamata? Nu, tāpēc, ka mēs atļāvām, lai mūs drāž kā kaimiņu āzi un ēst un dzert nedodas. Nu. Bet es neesmu pilnvarojis. Tāpēc nu, jau, bet tev neviens jau neprasīja tāpēc. Neprasa, bet, nu? Bet tu saproti, kad arī, teiksim, es, kur tiekos ar ārzemju, tagad būs Jā. Ungāru zemkopības ministrs. Nu, bet kā lai paprasa pie... labāk, pasaki man? Ļoti vienkārši atļaut. Tagad mēs taisīsim... Bišķiņ aiziesim varbūt no tēmas. Mēs taisīsim tagad programmu Krieviem. Jā, tur 6 miljonu vajadzīgi programma būs. Jā. Mēs nevaram, tu nevar savu programmu paplasināt, lai visā Latvijā laukos tevi dzirdētu. Nē, vēl, jeb tu ir jau. Nu, mūs dzird gan visā pasaulē, es tev gribu pateikt, tu laukos jā. Ļoti labi dzird, varbūt, ka nedzird, nu, tur dažās atsvišķās vietās mums rādio Merkūru, bet, nu, dzird praktiski visā pasaulē. Vajadzētu, grib. Un biezāk nevis vienreiz nedēļā, bet vismaz trīs reizes iet, jo kamēr tu cilvēkam neiemācis burtus, viņš nevar lasīt ābeč. Tas Jā, jāsaka rābeč. A mēs uzreiz liekam cilvēkam visādus biznesus, kompjūters. Kompjūters jau tikai palīgi līdzeks, tas dators. Viņš nav aizstāt cilvēku, bet ja aizstāt cilvēku, nu tad jau nu, ir kā ir. Tad man ir grūti ko pateikt. Jā, teiksim, vārdus, ja es te lasu priekšā, to jau cilvēks pats var māja izlasīt satversmi turēt. Un pēc mans aicinājums, ja cilvēki zinās satversmi un nedomās, ka tas tēvs un brālis vai māsa, kas tur sēž saimā un pateicoties viņiem atkal mans krusdēls strādā, teiksim, lauku atbalsta dienestē, lauku attīstības fondā un saņem 5000 mēnesī, skaidrs, kad viņš, teiksim, nu, teiksim, to pašu solitūdes lietā, viņi peltur kaimiņus ņemās ar to.
Paskaties Ūmeņa laikā, kas bija? Bija celtniecības lietu komiteja, kas bija pie ministra kabineta, kas izdeva līkojumus, rīkojumus, un kas bija locekļi. Locekļi visi bija no katedrām. Mums tagad katedras arvais nav pie augstskolām, jo nav vajadzīgas. Tagad, teiksim, bijusi Latvijas lauksaimniecības akadēmija, bija katedras fakultātes, aiziet fakultātes institūti, bet nav vairs neko nemāc. Neko nepasniec priekšmetus, lai cilvēks būtu inženieris. Nu, tad ko nu, tu gribi? Ko tad dara? Nu, dara, nu, brīnās. Es prasu saviem bijušiem studijbiediem, tagad viņi ir docenti, pasniedzēji, profesori. Viņi saka, ar tur nezinu, vidusskolas jau laiž ārā. Nu, stādies priekšā. Viņiem nemāca rasēšanu. Tas tikpat kā muzikantam nemācīt notas. Nu, paklausies, kas tas par muzikantu, nu? Jā, nu, es saprotu, nu, ka... Nu, varbūt muzikā jau labi, kā Raimonds teica. Trinks pa bundžām, jā, tā jā, viņš man... Nu, tā varbūt var, jā. Bet jā. Rasēšana nu, inženieram, tā ir muzikantam noc. Nu, man ir rasēšana, es šodien lauku atbalstu dienas. Tā es saku, man ir rasēšana, man bija rasēšana mapelīt. Es saku, jums to vajag skatīties, jums ir kāds inženieris, kas to skatīt. Nu, nav. Nu, teiksim, ekonomikas ministri. Nu, Ulmeņa laikā ekonomikas ministrijas nebija, bet toties bija ekonomika. Tagad mums ir ekonomika, cik būvniecības tajā departamentā ir ar inženieru celtnieku izglītību, tikai divi no 32 darbiniekiem. Ko tu pārie tur dara? Nodarbojas ar biznesu. Man viesos šodien ir Martūrs Malta, un viņš ir ļoti neapmierināts. Viņš te... Taisa visādus dumpjus, juristi pret valstī dumpi noteikti vajag. Viņš nav apmierināts to, ka netiek ievērots mūsu valsts pamatlikums, satversme, ka satversme ir sagrozīta un izgrozīta tā, kā vajadzīgs. Ja? Tas atcerieties, cik ir divreiz divi. Cik ar tur ir divreiz divi? Tik vajag. Cik vajadzīgs kundze, tik būs. Jā, tieši tā. Tie gudrākie jau saka, nu, domākie saka četri, gudrākie pieci, bet visgudrākie šie te saka, cik kundze vajadzīgs, tik būs. Un mums ir apmēram ar satversmi tā, kas tiek staipīta un piemērīta priekš attiecīgiem gadījumiem, kā vajadzīgs ir cevišķi, kad jāklanās un jālocās šo ārzemju lielkungu, diškungu priekšā, šo pasaules vareno pavēlnieku priekšā, tad mūsu satversmīte sagrūst, kā tur tas... Nu, kā tas tiem ruksīšiem, tur tas namiņš atceries, ka tas vilks uzpūta un tas namiņš sabruka. Un mums ir apmēram tāpat, mums tas namiņš, ko sauc pa satversmi, ir praktiski viņu priekšā sabrucis. Tā satversmi tiek piemērota šiem te plēsonīgiem finansistu, globalizatoru, šo pasaules banksteru, viņu likumiem tiek piemērots un pakauts tā, kā vajadzīgs. Jā. Nu, kas tad tev tur izskatās, ka nav kārtībā tā, kā vajadzētu? Nu, pirmām lietām, jā, es varbūt atkāpšos vienu solīti, kad es vēl beidzu 7. Klasi, tad mums bija 7 klases pamatskola skaitījās, jā, un bija eksāmens Staļina konstitūcijā. Jā, tas vēl bija. Staļins tētiņš bija jau gan miris, bet vēl jau nebija tas atklātība. Jā, nu, tā 36. Un gada, kas? 5. decembra, jā, atceries. Jā, un viņam bija, un jā, tā īsti zini, kad viss jau tajā konstitūcijā bija smuki rakstīts. Tikai nu viņu neviens neievēroja un nepildīja, tas ir otrs. Nu, kā bija, nebija, bet kā ir mums, vai mums skolā mācas atversmi? Bērniem. Vai mēs tagad ar tevi runādam ēterā, kāds mums dzird un klausa, un tas būtu neprātīgi, ja es tagad man būtu jānolasa viss satversmi. Bet es tikai gribu teikt to, ka nu, nedēļa atpakaļ universitātē juristi rīkoja pasākumu. Juristi. Prezidents jāpērk, jāieceļ vai jāievēl. Nu, es ierosināju, ka vajag legalizēt, jo īstais prezidents jau ir politbiroja loceks Anatolijs Valerijanovičs Gorbunovs. Nu, meitāšiem viņš spūki patika, smuka frizūra bija vai neatsiet. Jūlu Krasmalā 500,000 cilvēku sabrauc, apsveic, viņa apstiprināja. Nu, viņš jau vada, jo skaties, kā tu gribi. Satversmē Saimā vienmēr ievēl 60% viņu cilvēks, kas ir viņiem paklausīja kā taksīšu, un tad tie 40% neko nevar izdarīt.
Un te bija jārvainē, teiksim, ministrs kabinets. Nu, tagad viņš izdarījā, teiksim, iziet tāds jauns, un varbūt pēc gadiem man, nu, dēls, mazdēls varbūt, jā. Un stāst, lūd, man iztaisīja apvērsumu, nu, man bija gribot, negribot, jāpārkāpt ētiku un jāsaka, lai nemelo. Vai tad 34. Gadā Ūmans iztaisīja apvērsumu? Nu, izstāsti. Redziet. Vienreiz stāstī, bet nu pastāsti vēlreiz, jā. Jo mūsu es tagad turu priekšā tos pantus. Jā. Kā tad bija? Ir saimas. Nu, bija tā, ka cilvēki, nu, man pašreiz es arī iedevus vienam, viņš man nedod tos stenogramus. Jā. 34. Gada, 15. Maijā, saima izdeva tiesāšanai, nu, kriminālu vajāšanai, 18 deputāti. Kaut saimā uz to pašu pieņēma tos izdošanas atļaujas 58. Tātad, ja 18 izdeva 58, viņi jau paliek mazākumā. Paliek mazākumā. Bet, tad, kad izdeva tiesāšanai, ta policija, viņi jau zināja, ka tas ir, bet viņi nevarēja pie deputāta Bruno Kalniņa iet iekšā, jo viņš bija deputāts un tā ir aizsardzība. Un tai pašā vakarā uzreizes, septiņos beidzās, nē, astoņos gandrīz beidzās. Nu, es neteikšu tagad par to stundu priek, bet pēc pusotras stundas jau laikam kā policija saņēma to atļauju, tā taisi viņam kratīšanu meža parka dzīvokli. Un tur bija vesels arsenāls, pēc kam deputātam vajadzīgi bija tā arsenāla. Un līdz ar to izsludināja ārkārtas stāvokli un tāpēc, kas notika. Tie siseņi, saucamie strādnieks kvartsvārds. Nu, tie sociāldemokrāti, ja? Nē, tā bija speciāli tāda huivei binu vai komjauniešu organizācija, kurai bija sporta klubi, bija savas organizācijas, no tāpat kā Hitlerjugends vai nebija. Kas viņus finansēja, jo siseņus un visu sociāldemokrāts, teiksim, to pašu Menderlietu tagad cenšās novākt, viņš bija kominterns, tu atzini, kas bija kominterns? Jā, tā ir starptautiska šī... Komunismo pasaules revolucijas vārda, jā. Un vēl es, teiksim, gribu pastarpināt to, ka Adolf Šilde, kas sarakstīja to, un viņa meita, Rasma, tagad viņa kārkveņa nav Šilde, viņa to knabute un cenšās aizstāvēt šo bolševismu ideju. Kaut gan arī Ceiknes ļoti labi aprakstīja Latvijas bolševizācija 40. Gadā, vai nekā notika. Tas baigais gads ir aprakstīt. Tagad skaties, kas notika. Tagad aizsīja to pārbaudi, to kratīšanu, tā Rīgas siseņa sāka skaisīt skreilapus. Un to man ļoti labi stāstīja tā laika armijā dienējošais sakaru bataljona Joachims Pence no Valks. Viņš 12 gadus Kolimā bija, Kurelietis bija vai ne. Es viņu personīgi pazinu, daudz es no viņa esmu aizguvis un daudz arī publicējis, kur varējis, kur iespiest viņa runas. Un viņš saka, mēs aizgājām, apsargājām šito te. Un viņš saka, man žēl, ka nevienas skreilaps, vai viņa to skreilaps pēc viņa arī faktiski arī aizsūtīja uz Kolimu 41. Gadā. Un līdz ar to ir jāsaprot, ka tika skaitīts skreilaps. Un ko valdības vadītājs Kārlis Ulmanis. Kas tie skreilapas bija tur, ko viņi gribēja? Gāst valdību. Vārdsakot legālu oficiālu ievēlēto valdību, jā, viņi gāst. Aicināja gāst. Jā. Ko šajos laikos pat to iedot, kā tu domā, sasēdināt visu būrītību, ne? Nu, tāpēc es arī neicinu uz vardarbībām, neicinu, jo es drošības policijas priekšniekam, Rīnikam, tā ir es rakstīju, ka bija atsies janvārī, kur daudzīja tos logus. Jā, 13. Jā. Tas bija tad, kad viņi paņēma tos 7,5 miljardus kredītu. Jā? Jā. Atkal satversme, jā. Var jau ņemt, kāpēc nevar valdību ņemt kredītu? 68. Pants jābūt saimā apstiprinātiem. Bet tas līgums ne es varu izlasīt, ne saimas deputātu var izlasīt. Un mēs tikai maksājam procentus. 68. Pants pārkārt. Labi. Nu, tagad tātad Ūmaņu valdība bija leģitīmi ievēlēta. Saima bija leģitīmi ievēlēta. Ja?
Saima izdeva tiesāšanai Brunīti Kalniņus, tur arī Bļodniekas bija pirms Ulmaņa ministru prezidentu. Satversme darbojās. Tagad satversme nedarbojas. Un tagad paskatīsimies, ko tad Ulmans izdarīja. Ja valstī draud ārējais ienaidnieks, vai ja valsti vai tās daļā ir izcēlies vai draud izcelties iekšējais nemiers, kurš apdraud pastāvošo valsts iekārtu, tad ministru kabinetam ir tiesības izsludināt izņēmumu stāvokli, par to 24 stundu laikā paziņot Saeimas prezidijums, kurš šādu ministru kabinetu lēmumu nekavējoši jāceļ priekšā Saeimai. Izdarīja Ulmans to visu? Nu, droši vien, ka izdarīja. Jā, likumīgi. Likumīgi jā? Izdarīja. Jā. Nu, un? Nu, turpinājums? Otrā dienā, 16. Arī nelaiķis Eriks Niedra par Ulmai laikiem, kas to apcerējumu taisīja. Maijā tas ir 16. Jā, jā. Nu, redzi, 32 deputāti sanāca. Mūsu bolševiki saka, Ulmans atlaida Saeimu. Parādiet man dokumentus, es jums pagājušais man bija līdzi tas izņēmums stāvoklis. Tur nav teikts, ka aizliec partijas, paga par izņēmumu stāvokli likums, kuru parakstīt Šaksta vēl. Nu, likums ir par ārkārtas stāvokli, tātad politisko partiju darbību aizliec, bet nevienu partiju viņš nelikvidēja. Atrodiet man arhīvā dokumentus, ka viņš būtu likvidējis partijas. Jā, nu tas būtu uzņēmuma reģistrā, tur jāizcīt nu, bet, vārā, jāpasludīt, jā, nu, vienkārši apturē viņu darbību. Jā, jā uz sešiem mēnešiem. Sešiem mēnešiem, labi. Saeimai bija jāsanāk jāstiprina. Tagad otrā dienā sanāk 32 deputāti. Nu, pamaz. Es jau tajā laikā nebija dzims vēl, bet Joachims Pences dienēja, Kārlis Zuika ar nelaiķis mācītājs ģimnāzijā mācījās. Armijā dienēja. Nu, nu, ko var runāt? Bet redz, ir 23. Punkts. Saeima sēdes var notikt, ja tanīs piedalās vismaz puse Saeimas locekļa. No 132 ir puse. Nē, no 100. Bet tagad jau mūsu. 51. Tātad Saeima locekļi, kas bija palikuši to 32, saņēma algas līdz beidzās viņu termiņš. Un valdība darbojās 81. Panta ietvaros. Atkal satversme tika ievērot. Un to, ka jā, juristi Saeimā universitātē māca tādu izpratni, ka viņiem nav ne sintēzes, ne analīzes, viņi nav lasījuši Kārļa Dislera profesoru, teiksim, tik vienkārša grāmata, ievots Latvijas valsts tiesību zināju pamatos. Man pareizi nospēra tos konspektus, ko man uzdāvāja profesors Rasiņš, kas konspektēja tā laikā, kad viņš bija universitātes students, tā vēl civillikuma nebija. Mums ir radīts 37. Gadā civillikums, kas ir pasaules paraugs. Un kāpēc tam mums viņš nedarbojās? Tāpēc, ka mums te nav tāda kārtība, kā vajadzētu tad, būt. Mums ir mums te jaunā ir. Kārtība, mums tiek atceries tas, kas rakstīts uz to nu. Dolāru virsū. Pasaules jaunā kārtība. Jā. Jā, tad man ir tā kā 68. Panktā, ko Vaira Vīķa Freiberga apstrunījā pasludināja, ka nu. Slēdot starptautiskus līgumus, komats, Latvija nolūkā stiprināt demokrātiju, Latvija stiprināt demokrātiju, var deleģēt starptautiskām institucijām daļu no valsts institucijas kompetences. Redzi, tagad piemēram šodien pat lauku atbalsts dienas tā mēs runājam par to. Prieš kam viņš ir vajadzīgs? Nezinu. Nu, nu, lai iekārtos savējos, savus brāļu būšanas, radu būšanas. Pa blatu, jā. Pareiz. Pareizi, a kur tad viņš jau algu 500 vai 1000 latu, 2000, 5000, tagad gan klaigā, kad nu, laimdot straujumu neseņem 5000, bet kaut kādā lauka attīstības fonda direktors saņem 5000 pāri. Jā, nu visi un tagad atkal mēs atnākam pie 66. Panta. Saeima ik gadus pirms saimniecības gada sākšanas lem par valsts ienākumu, un izdevumu budžetu,
kura projekta iesniedz ministru kabineti. Ja Saima pieņem lēmumu, kurš saistīts ar budžeta neparedzētiem izdevumiem, tad lēmums paredz arī līdzekļi, ar kuriem seks šos izdevumus. Pēc budžeta gada notecēšanas ministru kabinetam jāiesniedz Saimai apstiprināšanai norēķina par budžeta izpildīšanu. Nu, un kā pie mums ir? Mums ir iesniegts. No, Dievs pasargu. Vai tu esi redzējis? No, es esmu trīs reizes Saimas deputātiem uzrakstījis. Nu, deputāti, nu, saprot. Jā, viņiem nav ne kauna, ne goda. Viņi no. paraksta. Viļumam liek pat latviski lasīt. Nu, varēja ventiņš lasīt, tāpēc, ka nav arī valsts valodas likums atjaunot. Tu saproti? Valsts valodas likums, ko Čakste paraksti, ir tikai 13 panti. A. Latvijas padomju sociālistiskās republikas valsts valodas likuma ar grozījumiem 93. Gadā ir 26 panti. Un redz, ka tie panti daudzi, tā var manierēt. Ja. Un ka viens otram runā pat pretīm lielākoties. A, tas jau nekad. Nu, pagaidu. Tā kā vajag. Tā kā vajag var izkombinēt, ja. Kuru vajag to ja. Paņem, vai ne? Ja. Jo nav jau ja. Strikti noteikts būs ja. Tā un citādi nebūs. Ja. Ja. Nu jā. No. Ja 1779. Pants paredz no katra piedzīt zaudējumus, ko viņš ar savu darbību vai bezdarbību darīja. Tas pēc civila kodeksa, ja? Tas pēc civila likuma, ja? No. No civila likuma. Tad parādi, kurš ir maksājis. Atcerieties, ka vēl Lembergs teica, kad viņam no tā prokuroru vajag piedzīt. Ne jau no valsts budžeta. Nu, ja. Nu prokuroru, tāpēc, ka nejēga. Tāpēc, ja ar šodien to vēstulku pēda man atsūtīs, ka viss ir kārtie, viss ir okei ar Banku Baltiju. Nu, ko tad? Pēda jāliek ir cietumā, nu. Un kāpēc neliek? A, tāpēc, ka viņam nav tās naudas, tās lielās, un ko viņš var atmaksāt atpakaļ. Tu saproti, ka bilance bija 236 miljonu bankai Baltijā. Un pasīvāja visas īpašumi, zem lidostas, ko tagad tur nopirka, vai ne? Freimans atsēdēja Ķurķī, Lavens atsēdēja cietumā, paga. A, viņi, kas sēdēja cietumā, te jau to zemi tika pārdot. To pierādīja bilans, to pierādīja revizori, kad viņi, nu, likviditāte, tas ir tāds koeficients rādītājs, kad banka kaut ko pārdodot var strādāt. Bet viņai jau atņēma licenzi. Mūsu izcilākais banķieris, finansists, un es nezinu, kā viņu, es viņu saucu pa fiskālu fiziku, jo viņš no finansēm neko nemācīja. Jo nemācīja augstskolā, universitātē fiziķiem, teiksim, uzņēmumu ekonomiku organizāciju, kā mums jau gatavoja akadēmijā, kā saimniecības vadītājs, ja? Bet tādī pat laikā universitātē gatavoja pedagogus. Tur mācīja skaidrot to, bet to nemācīja. Un viņi uzreiz ielika bankā par prezidentu. Arī to, kas ielikt, tagad saka, pasūtīja slepkavību un izpildītāja slepkavību. Nu, tad pasakiet, kas iecēla Repši par bankas prezidentu? Kas izvirzīja? Pirmais jau bija tas Saks Vilis, vai kā viņam bija ielikt, kur viņa taisīja, nu, sabiedriskā kārtā bija atjaunoja Latvijas banku, jā? Ja? Bet pēc tam apstiprinājumā tā, ko augstākā padome? Ainār Repši. Nu, bet kādi tur varēja būt apsvērumi, kā tev liekas? Nu, jā, mums tagad ir 70 miljardi, tos atdot mēs nevaram. To tu saproti, pats nav tāds. Nav. Nu, bet vai vajag? Vai vajag? Nu, redzi, te atkal ir. Kāpēc te mēs nerunājam par satversumu, mēs runājam par Ulmaņa apversumu, redzēs to grāmatiņu paņēmu tev rādu. Nu, jā, teiksim, tagad visi laukos, visi pilsētās, vidusskolnieki, studenti palasīs satversmu un ieklausīsies, ko te satversmē sarakstīts, tas nozīmē, ka mums neviens parāds nav jādod. Ir jādod tiem, kas parakstīja un kas ņēma un kas izlietoja. Un starptautiskā tiesā, tāpat kā Stokholmas tiesā par Banku Baltiju, ja? Un tagad Antonovs iesniegs atkal tajā pašā tiesā, un mēs atkal maksāsim. Tāpēc, ka kaut kāds Baraukovs vai šitas no Fuktu, ka tas Jānis, kas to mēnesi tur nobija, viņš nolaida to Banku Baltiju, iztirgoja, izšķiptēja. A, kāpēc te nevarēja iedot mums, teiksim, es jau gribēju iedot mūsu revizijas komisiju, lai pārbauda? Mēs rakstījām, rakstiski oficiāli, iedodiet atskaits.
Mēs iztaisīsim analīzi. Aiziesim uz universitāti, sasauksim ekonomistus un iztaisīsim analīzi. Un mēs būtu redzējis, ka banka Balti, tā kraja banka, kur Raimondam palika tas Paulam miljons, ja, ne, nu, eiro miljons, ne, 700 tūkstoši. Ja. Laktu, jā. Nu, nu, lūdzu, nu. Kāpēc tad neusticēji? Atkal tāpēc, ka mums prokuratūra, mums ir radītas padomju sistēmas. Mēs nevaram mūsu satversmi saglabājot padomju sistēmu, ieskaitot ciem padomu. Nu, ciem padomu nosauc par pagastu. Paklausies, ar ko pagasts atšķirās no ciem padomas? Pagasts uzrauga likumību. Policists, pagasta policists, viņš skatījās likumību. Viņš zināja likumus, pie viņa gāja pats zemnieks konsultēties, kā tur jābūt. Mums tagad ciema padome nodarbojas ar plānošanu, attīstību, ražošanu, valsts plānus lika. Paklausies, kas tas notiek? Pagastā bija trīs darbinieki, kuriem maksāja no budžeta. Jā, tas bija rakstvedis un grāmatvedis, kuriem bija lielāks uz pusi vai divreiz lielākā pagastvedim, jo pagastvedim bija obligāti pieņemšanas dienas. Teiksim, Viļānu pagastā Mazurs Leons, ja? Viņam bija divas dienas, kad bija jāsēž pagastmājā. Pārējās viņš strādāja savā mājā, rakstvedis pildīja savu darbu, katrs pildīja savu darbu, bet tagad pagastvedis tur skatās, vai tur skolniekus aizved autobus, tajā vietā, lai atjaunot pamatskolu četrklasīgo, ja? 3 km rādus, ja, kā tas bija uz 40. Gadu, mēs teikt, visu tās skolas likvidējam. Tagad liekam autobusu, lai tas autobuss vadā tos bērnus. Tagad tam bērnam ir 4 stundas, a tam, kas ir 8. Klasē, tam ir 6 stundas. Un 2 stundas tas bērni tur klīs pa to skolu un apkārtni blēņas dara. A, ja būtu tās mazās skoliņas apkārt, ja, tad tas bērns aizgājis mājā, tur palīdz vēl večiem pastrādāt un izstaigājis tos 3 km vai 2 km vai pus km, viņš pastaigājās. Tagad viņš sēž ar autobusu kā oliņas. Nu, nezinu, mums dienas ar nav obligātais armijā, vai, kur dod zvērest, tu kam zvērest. Mums ir zemes sardze vai ne, kur izveidoja mūsu pašu politbirojus ar ieskaitot Augustu Kirchensteinu, vai ne? Kāpēc mēs Kirchensteinu godā ceļam? Kāpēc mēs ceļam godā, teiksim Jāni Vanagi? Es tagad biju mums mehanizācijas fakultātei 70 gadi. Neviena vārda par... Nu, tas ir Lauksimniecības akadēmija, ja? Jā, bet akadēmija nodibināja Latvijas laikā, un viņa bija Lauksimniecības kameras paspārnē. Un to ēku atjaunoja Lauksaimniecības kameru un atjaunotājs Lauksaimniecības kameras Arvīds Lipa, viņa tēvs bija galvenais grāmatvedis Lauksaimniecības kamerā. Un viņš bija uzraugs, kad atjaunoja to, un viņam visu laiku pārmet, ka viņa redz aizbūvēja tai pilī tur to agronoma fakultāti iekšā cieti. Ja? Tagad neviena vārda nepieminēja. Un vēl trakākā ekonomikas fakultātē ir... Jā, tu atceries, bija Grinovskis, kur visi te cienāja, ka ekonomiski. Jā, Ervīns, gudrs jā. Vīrs bija, jā. Es lasīju ļoti jā. Daudz, ko jā. Viņš tur bija rakstījis, man ļoti patikās. Jā, nu, no. Man godīgi jāatsakās, ka viņš man vēl ir attāls Radagabā. Jā, nu, bet, nu, kur ir tagad sāls? Tagad sāls ir. Es, man bija par Dzelzeles ciematu, bija uzrakstīts kursa darbs, un nozīmēts man bija Jānis Vanags. Akadēmiķis, profesors un kādi jau čini varēja būt, ja? Tad neizmirstīsim, ka tas Jānis Vanags 40. Gadā bija Kirchensteina valdībā zemkopības ministrs. Un tagad viņam ir auditori ierīkot, bet Grinovskim nav. Saprot? Un redzi, kādu viņš izdeva rīkojumu visām pagastu valdēm 40. Gada 27. Jūlijā, ja? 40. Gada Tas ir bišķiņ vairāk kā mēnesis no atbrīvotāja ienākšana. No atbrīvotāja kā okupanti, nu nesmuk. Atbrīvotāja mirotvorci, daudz smukāk skan. Nu, sauksim atsvēr. Zemkopības ministra rīkojums visām pagastu valdēm. Nu, kā tur ir? Pēc izstrādājamā likuma par zemi valsts zemes fondā ieskaitāmas visā platībā zemes, kas pieder tautas ienaidniekiem un zemes spekulantiem. Sakar ar to uzdodu līdz 40. Gada 3. Augustam
paziņot zemkopības ministriju, kādu saimniecību īpašniekus pagasta valde uzskat par tādiem, kam visa zeme būtu atņemama, sniedzot par viņiem šādas ziņas. Pirmais – uzvārds un vārds, otrais – saimniecības nosaukums, trešais – zemes koplatība, ceturtais – iemesli, kādai zemes īpašnieks uzskatīts par tautas ienaidnieku vai zemes spekulantu. 4. gada 27. jūlijā – Jēvanaks, zemkopības ministrs. Jā, nu. Kuri tad tika uzskatīti par tautas ienaidniekiem? Nu, visiem, kam bija 20... Kādas bija pazīmes? Mums bija 20 hektāru zemes, un mans tevs tādreiz cīnījās, lai būtu 18. Tur izskaitīja ārā, tur ceļus, upītes un tā tālāk. Visiem, kam bija 20 un vairāk hektāru, bija tautas ienaidnieki, buči. Tagad Juris ir kalējis mūsu pagastā, jā? Un viņš viens pats kaļ, pats tās plēšas tur un cilina un putina, jā? Un tā viņš ir amatnieks. Bet ja viņš pieņēma Artūru darbā, kas viņam tur strādāja, tās plēks kustināja, viņš bija jau eksploatators. Tātad? Tautsienaidnieks. Pareiz. Skroders, jā, paņēma palīgu darbinieku. Tātad viņš bija eksploatators. Tautsienaidnieks. Ja viņš viens pats šo, tā nebija. Un šādā veidā tas likums veidojās, jo Krievijā jau bija visi zemniecība iznīcināta, visi jau bija raskulāčeni. 33. 32. Gadā ienāca, te visi tikai buču vien bija. Nu, līdz ar to, praktiski, tagad viņam ir uzlikts augšā goda auditorija, 3. stāvā 307. istaba. Šim Vanagam, ja? Jā. Tāpat Augustam Kirchensteinam 91. Gadā kleistos noņēma to uzrakstu Augustu Kirchensteinu vārdā. Tagad viņi pielikt. Atpakaļ. Jā, nu redz, nepavelti mēs šeit iekš rādio visu laiku nevaram mūsu mīļiem klausītājiem iestāstīt, ka šī ir LPSR mantinieci, ka šī nav 1918. Gada 18. Novembra Latvijas tiesību pārņēmēju un turpinājums, jeb kontinuitāte ievērot, tā teikt. Šī ir LPSR mantinie, 4. maija republika, pavisam. Kas nav mainījis? Jauna valsts, jā. Un, nav jauna valsts, tā pati valsts, tikai tas politbirojs ir pagrīdē. Ne, pagaid, nav jauna valsts pret LPSR. Jā, LPSR. Pašlaik ir LPSR, 4. maija, tā teikt, režīms, jā. Bet līdz šai te 18. novembra Latvijai, kurai ir šī te 22. Gada satversme, es domāju, ka pat laban ir ļoti, ļoti tālu. No, tas ir kā līdz mēnesim. Es gribēju teikt līdz saulē, bet pakautrējos. Mē. Nu, labi, tu saka līdz mēnesim, 384 tūkstoši kilometri, jā. Nu, labi, labi. Labi, mums... Nu, un tad nobeigumā es gribētu teikt, ka man ir priekšā arī tepat arī satversme, kura izstrādāta jau 33. Gadā. Ko mums ar tur darīt pirmām kārtām, lai mēs tiktu vienreiz šeit pie skaidrības, pie taisnības, pie, lai elementārās lietas tiktu sakārtotas tā, kā viņām būtu jābūt? Un lai visiem būtu labi, nu vismaz 99% cilvēku, lai būtu labi. Nu, es domāju, pirmām lietām mēs iesākam ar satversmi. Man liekas, ka tas ir mierīgi. Jātaisa tā satversme, jāaudzina, jāskolās, skolās jāmāca. Es jau arī skolotājiem aizrādu, ka mums 240 lauksaimniecības biedrības vadīja skolotāji, pēc kara skolotāji bija kā gaismas stariņas kaut kur iekšā. Nu, un mums jā, mēs nepieturēsimies pie kaut kādiem spēles noteikumiem, pie rāmiem, tam mūs iznīcinās tāpat, kā teiksim, Prūstautu, kuru 57. Gadā Hruščova laikā viss izved uz DDR, un tā ir Prūsija, faktiski jau vairs nav Prūsija, kaut gan Potsdamas vienošanās bija, kad 50 gadiem tikai PSLS varēja Prūsiju izmantot. Nu, tagad viņi saka, Prūšu vairs nav, un tagad tāpat mums Latgalē saka, nav jau zemnieku, nav jau kam dot, vai ne? Man nav atdevušies, es iztiesājies, izgājis viskā. Nu, jā, man nedot, ko es varu izdarīt? Ko mēs darīsim? Nu, un ko tu domā darīt? Nu, es domāju, skaidrot.
vārdaspēks un arī to, ka vajadzētu arī Merkuram plašāk iet biežāk, vajadzētu toties, saprot, tas ir naudas izdevumi. To, ka, teiksim, ārzem Latvijas ziedo mūsu, teiksim, visu Latvijai un visu, un tas jau mūsu pašskuma jauniešu organizāciju. Viņam jau partija, es gribētu noteikt pa partiju, jā, Saimā ir viena partija tikai, Juri. Vien, jo viņiem vienāds lozungs. Redziet, partija dibina ar mērķi, un tad ir programma, un tad ir, kā saka, tas lozungs, ar ko aicināt tautu sev līdz. Un kāds ir pašreizējo partiju vienojums boļševikiem, laupi salaupīto. 40. Gadā viņi salaupīja, es tikko lasīju tev priekšā, Jāņu Vanagu rīkojumu, atņemamā, jā, par nacionalizāciju nerunā, viņi tagad runā nacionalizāciju, denacionalizāciju, mums nevar būt denacionalizāciju, jo mums jau nebija nacionalizācija. Ko vācieši saprota vārdu nacionalizāciju, tos kas mums līdz 40. Gadam, mums taču ar nacionalizāciju, teiksim, ērgļi Madona dzelseļu būvēja, es teiksim, vēju uz pagastā Ūdrim, Gunāram aizvedu tēvu rakstīt to sūdzību, ka viņam nav samaksājuši, kā vajag, tā vismaz 20 gadus priekšu ražas samaksāja, par zemi samaksāja, par ābelēm, par ogulājiem, viss tika samaksāt. Un vācieši arī uzskata, ka sabiedriskām vajadzībām atņem priekš autobānu ceļu, tad tas saimnieks 20 gadus saņem to, kas viņam ir atņemt. Viņš saņem kompensāciju un saņem vēl 20 gadu, it kā viņam tā saimniecība būtu strādājis. A mums 40. Gadā nav neviena punkta izņemot, ot, ka viņš atņemam, patais pa tautas ienaidnieku, un atņem, un tev nekas nav. Un tagad viņas runā, stāst, un galvenais, kad viņi iesaistījuši ir ārzem latvieši, tie māk ļoti labi angliski runāt, un tie turnā, ka atbrauc, tā uzreiz es viņu sarakst. Jā, atceries bija Merkele pagājušgad te Rīgā, jā, Gaismas pilī. Viņa aicināja sabiedriskās organizācijas. Nu, es kā kameras priekšsēdētājs ar aizgāju, pieteicos un aizgāju uz to tikšanos Gaismas pilī. Nu, bibliotekā tu gribēji teikt. Jā. Nē, jā, nu, Gaismas pils, nu. Nu, smukāk, nu, nezinu, dārgākā pils pasaulē. Es viņu pa tumsas pili saucu, nē, otrādi. Nu kā, nu, viņa visdārgāk izmaksāja. Nu, klausies, tas, kas tur notiek priekš šīs gaismas, tur ir apmēram kādi 14-15%, nevairāk. Jā. Vispārējais tur ir ieskaitots. Bet tagad, Juri, tev un mūsu klausītājiem. Es tagad aizēju noģērbos, nu, viss kā ir pienāk. Nu, kā tā ar Merkel runās, vai ne Zolīdi, vai ne tas pats karodziņš, tas pats aizsargu zīmīts pie krūti. Pēc sarakstiem, nu sarakstos manis nav. Uzreiz iznāca tāds rižī puika, viņš esot no drošības policijas. Ne uzrakstīts, ne dokuments uzrādīja. Nu, man netnāca, es biju viens, ko teis viens pret pieciem tur beigās iztaisīs, ka es viņus tur sadauzīs, man izvedīja ārā. Ja ne? Policist neviena nav, lai noskaidrot, kas tas bija. Nu, protams, tā vēl Rīniks bija, es tur rakstīju, kas tas ir pa cilvēkiem, kāpēc nav uzrakstīts, kas ne, nu, viņiem tā kā KGB staigāja privātā, tā arī viņiem visiem nav nekas, lai neviens nezinā. Kurš ir drošības policijas. Kas to sarakstu sataisīja? Protams, kad es jau te biju runājis, kurus es aicināju, vai Merkelei obligāti pateikt, ka mūsu piena kombināti pieder Krievu uzņēmējiem, un Putins arī Krievu uzņēmējiem sēd zaudējumus par sakaru ar tām sankcijām. Nu, feini, vai ne? Nu? Tāpat tie virsnieki, kas tur, teiksim, nodienēja tundrā taigā, viņi atbrauc, te viņiem iedeva dzīvoklis, 25-45 gados viņš aizgāja pensijā, te viņš iestājās kādā kadru daļā, nu viņš jau citu neko nemācēja, pa partorgu, par orotbiedrību, nodzīvoja vēl 10 gadus 20 Rīgā, un, pensijā. Un viņš saņem Latvijas pensiju un Krievijas pensiju. Nu, un tagad arī vai ne, ir pret Krievijas sankcijas, bet Krievu uzņēmumu saņem no Krievijas atbalstu no Austrumvācijas. Un mūsu deputāti un mūsu valdībiņi neko neredz. Mums bija 626 pienotavs krējotavs kameras bilansē. Ja? Tagad nav nevienas, jo nekas nav atdots laukas kamerai. Baznīca četrā māja.
uz 40. Gadu bija mājturības institūts. To māju nopirka lauksaimnieku centrāla savienība 912. Gadā, kaut kur 13,000 zelta rubļu samaksāja. Nu, Rimševičs jau ļoti labi zina, kā zelta rubļus var izmantot. Redz, par katru zelta simtlatnieku viņš pelnīja 727 lati. Un mums ir knaps, sāps, ekonomikas policija, finanšu policija, ieņēmuma dienesta kaut kāda policija. Nu, Vaskevičs, kur bija, ja? Kā viņš saka, var Austrijā ārstēties tik ilgus gadus? Nu, tāpēc, ka labi strādāja. Man liekas, ka viņam padā 3 zvaigžņu ordeni vai neiedeva pat domāju. Nu? Nu? Nezinu, kā tu ordeni, bet katrā ziņā, redzi, ārstēšanās iet ļoti grūti. Jā. Jā, ko mēs varam darīt. Jā, un ka mums kaut kādam bērnam tur bija kaut kādas... Tad ir jāsamet, tad jāsamet kā nabagiem, tu zini. Jā, un tā mūsu liela, ka mēs sametam. Tāpat kā mums liela ārzem presē, ka mēs samaksājam ārējos parādus, un vērienīgi pie tam mēs samaksājam. 1,2 miljārdi, un pašiem nav ko pensijas maksāt, un pašiem nav no kā dzīvot. Nu, ko varam darīt? Un ja mēs būsim, un ja mēs nepamojam, ja mēs nebūsim ar tevi tie mazie bērniņi no Kristiāna pasaka, kas pateiks, ka karalis ir pliks, tad visu laiku mums stāstīs, un tie 100 gudrās galviņas to šleipi tam karalim nesīs, kuras tu nemaz nav aizmugurē. Nu, pasties, pajautāju, nu, paicinam, iztaisam vienreiz apaļo galdu, un paicinam no katras frakcijas pa vienam frakcijas vadītājam vai deputātam. Nu, sanāksim teikt, galdi krēsli tev ir 5, nu, cik tur ir 6 frakcijas, nu, atnesīsim vēl vienu galdu un pajautāsim, kāpēc viņi teiksim, nu, nirakst. Es rītdien viņiem atkal oficiāli iesniegšu un aicināšu uz nevis gāstu valdību, Tas ir jāsaprot. Ja gāsta, viņi man uzreiz drošības policiju ieliks aiz retēm, un es būšu paklausīgs viņiem. Bet es aicināšu tautu. Es viņus tagad aicināšu pašiem atteikties. Un ja viņi to neizdarīs, tad es izplatīšu aicinājumus savākt jaunu deputātu, teiksim, ēnu ministru kabinetu un ēnu saimu. Tā kā tagad Ukraina izteica. Kāpēc Ukrainā viss tas radās? Nu, taču korupcija noveda pie tās. Nu, taču cilvēkiem jāsaprot. Ne jau tie Krievi un tie Puķins ir vainīgs. Puķins ir vainīgs tas, ka viņš iedeva Janukovičam tos 15 miljardus eiro, lai tas nestātos tā Eiropas Savienībā. Ja? Un tas notrilinā ielika savam dēlam tos 3 miljardus Šveicē, kur tagad iet viss izmeklēšanas par naudas atmazgāšanu. Nu. Kur tā, un kā tā Ukraiņa tauta dzīvo, tāpat kā Krievi, teiksim, Vologdā, Kostromā, va tajos apgabalos, Novgorods apgabalos, tur arī tuks. Un mēs kā dzīvojam? Nu, tāpat dzīvojam. Nu, tāpat nabagi. Nu, nē, mēs esam bagāti, mums, ko te, mums ir 10 miljardieri, 1000 miljonāru. Un pamēģina tagad tiem 500 lielsaimniekiem, jā, kad viņš ir nelikumīgi piesavinājies nolaupīto, nozakto. Soda likumā bija, taču skaidri gaisa pateica, ka nedrīkst zaktu mantu glabāt. Un arī ārvalstu Vācijai, ja tu zaktu mantu glabā vai viņu pārdot, tev tak uzreiz liek čokā iekšā. Nu? Tev uzreiz sarest. A pie mums? Nē, tas ir biznesis. Nu, jā, mēs nezinām, kas ir biznes un kas ir spekulācija. Jau 35. Gadā bija izdota speciāli rīkojumi apkārtrāks cīņā pret spekulāciju. Un tāpēc cenām bija jābūt noteiktām kalkulācijā, un kalkulācijas kā, nu, tās ir jārēķina, ir tas. Tāpat, kā es esmu rakstījis, nu, lai iedod man Rīgas dome to kalkulāciju, kāpēc biļete maksā tik dārgi vai ne. Un es iztaisies, jo mēs jau 3 inženieri, Laikam es tagad esmu viens no viņiem palicis tikai vairs, iztaisījām 9 braucienus, 5. Tramvajā 52 minūtes no viena gala līdz otram iet, cik es atceros no gala. Vidējais strāvas patēriņas bija 32 kW.
Tā kā uzsāk viņš ir, tā ampermetrs uziet, viņiem nebija to skaitītāji, mēs pēc ampermetru un spriegumu ņēmām. Un paņēmām no tai laikā vēl Zālīts bija dzīves tramvaja pārvaldnieks, un paņēmām viņš visus tos datus, cik ir tramvaja, cik izmaksas, cik ir sliežu, nu visu tos izmaksas. Un profesors Grinovskis pārbaudīja mūsu tos datus. Ja? Mums tāds agrāk padomu laika arī, ūmai laika arī bija kalkulācijas. Mācīja, kā sastādīt. Un cik tam maksā tramvaja biletīte? Nu jā, 3 santīmi, 3 eiro centa, tas jau ir ar briesmīgu peļu. Ha, mēs maksājam eiro, 2 eiro pie tramvaja vadītāja. Nu paklausies, nu un tā vēl tie revizori, tie skrien, tie kontrolieri, es viņu uz mūsu rēķinu. Viņi jau tur skrien, lai atkal iesistu korupciju veicināt, lai viņš, ja kāds iedot 5 ladros, ka palaist tāpat 5 eiro. Nu. A kur tā nauda paliek no tā tramvaja? Nu vienīgi tas, ka maz brauc. A, ja būtu 3 santiem, tad visu laiku būtu pilni tramvaju, un viņi jau dabūtu, tur jau ir tā kapitālismu būtība, Emil Zolā, dāma paradīze, es uzskatu, ka tas būtu visiem sākotniem biznesiem jāizlas, kad viņi ar apgrozījumu sasniedza to pašu peļņu, ko, teiksim, turot to lielo cenu starpību. Bet Artur, mums jau vai šeit nav pat cilvēku, tu paskaties, ka tukšas ielas, es paskatos uz vienu pusi, uz otru pusi, uz priekšu, uz atpakaļ, uz visām četrām debes pusēm, uz ielas pusstundas laikā es neredzu nevienu cilvēku savā Pārdaugavā, kaut gan pirms gadiem 20 tur bija ņigu ņegu, uz visām pusēm bija 3, 5, 10 cilvēki, tu saprati. Tagad vai tas nekāda nozīme, vai es pat nav vajadzīgi trotuāri, nav vajadzīgas apgaismotās ielas, jo mašīnām pašām ir luktur, kas apgaismo, jo cilvēki praktiski uz ielām nav. Nu, pašā Rīgas centrā, tur tie ārzemnieki, tie ņigu ņegu, tie tur veseli bari, tādu dīgdieņu klaidoņu, baltās biksēs pidriķis staigā paradīzes dārziņā izskatās, vai ne tie vācieši un zviedri, un kas tur sabraukuši. Es saku, tie ir dīgdieņi, vienkārši man riebu uz viņiem skatīties vienkārši virsū, viņi te brauc pie mums un skatās kā uz tāda, tā kā zooloģiskajā dārzā, uz mums tā kā uz tiem mērkaķiem, uz tiem dzīvniekiem. Nu, bet jā, viņš 3-4 tūkstoši saņem mēnesi, kāpēc tam viņš nevar braukt? Klausies, man nevajag šitos te smirdoņus, es te redzēt, negribu nu, jā, vienkārši, nu, bet, man vienkārši bet... iekš otrād griežās, un es, man iekšējs diskomforts, man vajadzētu viņus iesūdzēt, akal tiesāk pa to, ka, zini, viņi man... Nu, bet redzi, ne tikai garstāvokli bojā, man redzi, dzīvot negribas vairāk, jori. Skatoties uz viņiem. Nu, es saprotu tavu attieksmi pret to mūsu šīsdienas baznīcu, bet es viņus arī turu pie vārda. Veiksim, tai pašā bībelē ir rakstīts, ka tev būs tēvu māti godā turēt, jā? Nu, mēs taču neturam vairs, jā? Tā kā mums jau ticība praktiski jau sākot ar Pujātu un Jāni Vanagu, visi tie, kas tās konfesijas vada, viņi jau praktiski nīcinārā paši savu zaru certu zāģē, uz kuru viņi sēž. Viņiem samazinās, viņi ieķīlājas, nodarbojas ar biznesu, baznīcas īpašums iztirgoja. Tā viņš ir. Nu, ko te darīs? Jā, cilvēks negrib, viņš grib nosisties, tā kā tā ir Alpu kalnos, tas tur ir ar visu to ģimeni. Vai nu tā lidmašinā kāds piekrita tām lietā vai nekrita, bet viņš tur ielika kalnos un nosiet. Un es arī domāju, ka mums ir jāņem vērā tas, kas apkārt notiek. Ja jau mēs esam pie skaidra prāta un apziņas, tad mums ir jādara, jo arī cita ceļa nav. Ir jāstāsta cilvēkiem, jāgudro un jāsaka, lai ir tomēr ar vēsu prātu, to 100 cilvēkus var salasīt, tāpat kā valsts prezidentu, ja tauta vēlētu, un 2 mēnesis viņš braukā triņķi, tad tauta nu neievēlētu to, ko saimi ievēlēs. Jo saimā 60% ir visu laiku no viņu, un tas ir ar pateicoties kompjūteriem, viņi iztaisa variants, iztaisa aptaujas, pasūdina tādas aptaujas, kā viņas vajag. Redzi, es par šo tautas vēlēto prezidentu ļoti pesimistiski skatos, jo to, ko, nu, es negribu tagad atkārtoties, bija, tu neredzēji, pirms gadiem 4 bija tāds
divas meitenes no Cēsim bija uztaisījušas internetā glāb valsti, un tur varēja jebkurš, tu varēji, es varēju, jebkurš varēja sev vēlamo cilvēku, tā teikt, tur ierakstīt īstu aprakstu, tur vienā divos teikumos, kas viņš tāds ir, ko viņš dar, ko viņš ir padarījis, vai ne, un bija kandidāti. Nu, kā es teicu, visu laiku gāja Vairvīģi Fēberga pa priekšu. Tas bija nu, mums elka vietā. Otrā vietā bija Ingu un Sudraba. Beidzamā brīdī Ingu un Sudraba, kā īstā, kurai var ticēt, kura ir nu, īstā Latvijas glābēja. Galvenā ekonomista. Jā, nu viņa glābs. Nu redz, un tagad viņa ir Saimā. Nu un tad, nu ko viņa var glābt, ko viņa var izdarīt, kādas idejas. Ruģēns šeit izteicās par to, ka nu viņa varētu būt pa kaut kādu tur slimnieku kopēju, pa kaut ko tādu. Bet nu labi, nu liksim mieru Sudrabai. Es tev gribu pateikt par to sarakstu. Tad tur tūlīt trešā vietā bija Godmanis, Dombrovskis, Lembergs. Nu, tas ir pirmais piecinieks. Nu, diemžēl, nu, kuru tad tu ievēlies? Ja tautai ļautu vēlēt, tad diemžēl no šiem elkiem, mēs jau te par elkiem vienkārši domājam un sapņojam, ja? Un tas priekšstats, ko ir radījuši, mums iete greizie spoguļu karaļvalsts masu informācijas līdzekļi. Tas Latvijas Radio 1, Latvijas Radio 2, televīzija 1, 2, kā 7, tā kāds viņi tur skaitās. Diemžēl tas ir tik reiz spogulis un tauta tādu arī ievēlēt. Un es domāju, ka mēs būtu tādās pašās un vēl lielākās ziepēs, tā kā pat laban nekāds tauts vēlēts prezidents šeit, jo tauta nav spriest spējīga. Viņam trūkst informācijas zināšanas, loģikas trūkums. Diemžēl, nu, varbūt es kļūdos, ne? Nē, nu, šī gadienā es tev piekrītu un arī mani savi, teiksim, iebildumi pret to. Tāpēc, kad Tas tautas vēlētais prezidents var tikai tad būt, kad ir satversme pieņemta jaunā. Ja mēs tikai liekam tādus īsus, tad tas nozīmē sociālisma lāpīšana. Un pašreiz mēs neesam par Latviju, tas sarkanbalts sarkanais karogs būtu jānomēna pret sarkanbalts zili viļņoto ar sirpu un āmuru. Tas būtu pareizākais. Un tāpēc arī mēs nevaram samaksāt tos parādus, bet mums ir jāiet godīgi cilvēkiem, jāstāst, jābūt tiem maziem bērniņiem, kas cilvēkiem pasaka, ka mums ir slikti, ka tas karalis ir pliks un vēl jāsaka, ka ir ugunsgrēks, un ugunsgrēks ir jādzēs. Un ja ārzemnieki to nesaprot, es varu garantīt dot, ka nenāks ar mežabrāļiem te karot, ar nacionālos partizāņiem te karos, bet ar mežabrāļiem nevar karot. Tas nozīmē karota tautu. Mums latviešiem mežabrāļi no laika galazinām, viņi mežos slēpās, pret viņiem bolšvika laida mežā nacionālos partizāņus, kas ar visām laupīšanām un zakšanām panāca to nevēlīgu rezultātu pret mežabrāļiem. Kamēr bija mežabrāļi, nebija nacionālo partizāņu, tikmēr redz, ka sapriņķi bija miers. Gāja vācieši prom, cilvēki gāja mežā, negāja vāciešiem līdzi. Nāca sarkanī, arī nenāca no mežā, jo negribēja, ka iet uz kurzem karot pēc brāļiem. Tādi bija meža brāļi. Un ja mēs tās vēdzienus jaucam, un mēs atļaunam kaut kādiem cilvēkiem ar naudu rīkoties, spēlēties un rīkoties. Nu, kas tās programmas ir? Es, ja godīgi sakoties, Rīgas programmas tikpat kā neskatot. Nu, nav ko skatīties. Jā, bet tās ir tā nozombējuši mūsu tautieši, ka mūsu tautieši vairs nejēdz nekur rīts, nekur vakar un vispār nesaprot, kas šeit notiek, kas mūs gaida, tiekam baidīt ar krieviem, ar Puķinu, ar vēl nezin kādiem brīnumiem, atombumbām un vēl vispārējo, un diemžēl, nu, tik tālu mēs esam. Labi, Artur, teikšu tev paldies. Es gribētu vēl nobeigt Jāņa Reiņa teikto, nevis tautām pret tautu, bet tautām pret tumsu. Un tā tumsa pašreiz ir, un sekot nevis lukterītim, bet gaismai. Labi, tā arī darīsim. Paldies mūsu mīļiem klausītājiem par uzmanību, paldies Arturam Maltam par viņa domām un spriedumiem un slēdzieniem, ko mums būtu šeit jādara. Un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos gaismas pils raidījumos svētdien atkārtojums no 10:30 līdz 12:00. Paldies un vēlreiz un sadzirdēšanos.